Pirmdiena G-Spot Gillingers. Pie mani šodien ciemos politiķis Aldis Gobzems. Labdien. Un premjera kandidāts no partijas katram un katrai. Sveicināts. Jā. Labdien. Kā tev iet? Paldies, labi. Nekāda vaina. Es gan teiktu, ka es pat sev vairs neuztaru īpaši par politiķi vai premjera kandidātu. Es izbaudu to procesu pēdējās nedēļas līdz vēlēšanām. Pat, ja godīgi vairs neiespringst par to, kā tas rezultāts būs. Ja viņš būs, būs, nebūs, nebūs. Jā, teiksim, tas vairs nav manā ziņā, jo no savas puses esmu izdarījis pa pēdējiem 4 gadiem no to, ko es varēju izdarīt, lai cilvēkiem parādītu. Kā notiek politiskais process Latvijā, un tālāk, es domāju, jau vairs nav no manis atkarīgs. Tagad tu tā kā paļaujies tagad pēdējās pāris nedēļas uz Dievu vai uz likteni? Uz ko tu paļaujies? Es paļaujos uz cilvēku kaut kādu veselo saprātu, kas dažbrīd varbūt nav tāda pareiza paļaušanās. Bet kādreiz ir, saprot, ir tāda dzīves gudrība, ir, ka nevienmēr ir jāskrien un jādara. Ir reizes, kad ir jāļauj notikumiem pašiem notikt. Un manā dzīvē kaut kā ir tā sajūta, ka šis ir tas brīdis, kad ir jāļauj notikumiem pašiem notikt. Un neatkarīgi no tā, kāds būs rezultāts. Ja pirms 4 gadiem tā nebija, pirms 4 gadiem tieši bija tagad pats vilnis, ka ir jādara un tamlīdzīgi, tad šoreiz ir pavisam pretēji. Tas, ko es gribētu saprast no tevis, jo es tā kā nemēģinu veidot priekšstats par cilvēkiem, ja? Tad, kad tu satiecies, tad tu mēģini saprast sajust, kāds tas cilvēks ir patiesībā. Bet tas, kas man rodas, tik un tā priekšstats kaut kāds rodās, ja? No visu tā, ko tu dari, kā tu rīkojies, ko tu runā, ka... Zini, ir tāda Heizingam bija grāmata Homo Ludens, spēlējošais cilvēks. Un es gribu saprast, šī tavā epatāžas retorika, tā ir apzināta spēle, vai tas tiešām tu tāds esi? Tas, ko tu redzi publiski, lielākoties tas tā nav. Un parasti tas atklājas kaut kādās intervijās, cilvēciskās sarunās. Tad, kad cilvēki parunājas, viņi ierauga mazliet citu personu. Iemesls ir gaužām vienkārši. Pirmā lieta, kas man jāsaka, es esmu izmantojis dažādas epitetus, ja necenzētus, es esmu, piemēram, cilvēks par aitām vai aitiņām nosaucis, tamlīdzīgi. Bet es gribu paskaidrot to, un es gribu arī, teiksim, tiem, kas ir apvainojušies, atvainoties. Man jau nav citu instrumentu. Mēs dzīvojam sabiedrībā, kas ir ļoti līdzīga Krievijas sabiedrībai. Un man kā politiskai opozīcijai nav televīzijas ekrāns, man nav radio, man nav iespēja uzvilkt baltu krēklu, šlipsīt un mierīgā nosvērtā tonalitātē runāt par aktuālajām problēmām katru nedēļu. Man ir banots vai pusbanots soctīkls, kas ir mana vienīgā platforma, kurā es varu komunicēt, un man ir jāsavāc visa uzmanība. Vispirms jāsavāc uzmanību, un pēc tam es varu censties kaut kādu mesidžu atdot sabiedrībai. Un, lai savāktu uzmanību, man ir jāaizpilda zināmi rituāli, ko pieprasa sabiedrība. Un, diemžēl, un tā ir taisnība, ja, jo es vienmēr runāju taisnību, sabiedrība pieprasa šovu ļoti bieži. Es nosaukšu piemērus. Ja, sabiedrība pieprasa... Nu, tu tur staigāji par Rīgu, mēs zinām, tagad mēs uzzinājām vai zinām, ka ir neslabot Ģertrūdes iela vai ka ir tur netīrība vai tur bomža. Mums tas apnika. Mēs tagad gribam kaut ko citu, kaut ko jaunu, lai mums ir interesanti. Politika mūsdienās, diemžēl, arī pārvēsta ir tikai un vienīgi pa šovu. Tiklīdz kā tu sāc runāt pēc būtības problēmām. Ja? Tā tas kļūst garlaicīgi. Un tāpēc man ir bijis jāaizpilda šajā laika posmā zināmas nodevas. Šaumeņa tādu imidžu? Lai, nu, man nesen bija intervija, kurā es ļoti iedomīgi teicu, ka, manuprāt, es esmu viens no labākajiem PR-istiem Latvijā, bez naudas panākt tik milzīgi lielu atpazīstamību.
skaidrs, ka tā atpazīstamība kaut kādā veidā jākonvertē pēc tam vēl. Ja? Bet tas iemesls ir tikai un vienīgi tā iemesla dēļ, ka salīdzinošs piemērs Latvijas Radio 1, kas ir sabiedriskais medijs, kurā vajadzētu atspoguļot visu pušu viedokļus, 4 gadu laikā nav zinājis, kas ir uzvārds Gobzems. Lai gan Latvijas politikā Gobzems ir diezgan atpazīstama persona. 4 gadu laikā tev nereizi neuzaicinājums radio Latvijas. Nereizi. Un Latvijas televīzija? Latvijas televīzija ir varbūt vienu vai divas reizes, bet ja tu saliec vienkārši tīri statistiski ar savu konkurentu vai pretinieku, kas ir katru nedēļu vai vismaz katru mēnesi, ja, tas ir nekas, tas ir pat nav piliens jūrā. Un tas ir tas iemesls. Es esmu interesants bijis lielai sabiedrības daļai tieši tā iemesla dēļ, kādā veidā es esmu performējis. Bet tā ir ļoti apzināta izvēle, lai piesaistītu uzmanību. Tieši tāpat kā apzināti cilvēku nosaukt par aitu, kas nedomā, viņš sadusmojās, un tu panāci to mirkli, ka viņš sāk domāt, jā, viņš apvainojās, bet tajā mirklī viņš sāk domāt, varbūt tiešām vajag kaut ko pamainīt. Un tad ir jautājums, vai tu viņu varēs vai nevarēs pagriezt, nu, tās viņa domas pagriezt, vai tiešām Latvijā visam jāpaliek tā, kā ir, vai tomēr vajag kaut kādas izmaiņas. Tas jau ir nākamais etaps, ja? Bet bieži vien tas ir izmantots nu, lai pamodinātu cilvēkus. Ja? Un es ļoti atvainojos cilvēkiem par to. Ja? Man arī īsti, tas arī apvainojos tevi, jo... Teici, ka tu brauc prom vienu brīdi, ka jūs par visiem sačakarējāt manu dzīvi, un es piemēram neesmu čakarējis tavu dzīvi. Šis labs moments, saproti, ir par to prombraukšanu. Nu kā, nu man ģimene jau piespieda, manai ģimenei piespieda faktiski aizbraukt prom. Ja mēs nebūtu aizbraukuši prom, tad tīri materiālā ziņā man ģimene tikt iznīcināta. Ja? Un tas bija pareizs lēmums no tad viss. Viņš tagad Spānijā ir lētāk nekā Latvijā. Arī lētāk, arī viss, teiksim, es domāju, ka man būtu atņemt māju, dēļ visiem maniem sodiem un tam līdzīgi, ja. Nu māju jau tāpat var atņemt. Nevar, ja viņu pārdot, viņu nevar atņemt, ja. Jau pārdevi. Jā, jā. Un es domāju, ka nu kā tas ļoti mērtiecīgi, tu jau redzi, kas pret tevi tiek vērsts kādas sankcijas. Es esmu pats represētākais politiķis Latvijā. No vietējās varas pēdējo 100 gadu laikā. Un es to varu pierādīt. Vairāk tīri. Nekā Lembergs? Jā, Lembergs, saprot, Lembergu jau tiesā par kriminālu raksturu apsūdzībām. Es runāju politiski represēts. Es esmu izslēgts no saimes sēdēm 19 reizes. Man ir atvilkta kā politiķim alga pusgadu. Man ir sodi par to, ka es esmu braukājis ticies ar vēlētājiem desmitos tūkstošu. Un tādā garā. Ja? Viens ir, ka tevi apsūdz par kaut kādiem kriminālu nodarījumiem, otrs ir par to, ka pret tevi kā pret opozīciju vēršas. Ja? Tīri par to, ka tu īsteno savu politisko darbību. Jo mana komunikācija ar cilvēkiem jau tikai politiskās darbības kaut kāda sastāvdaļa. Braukt pa autobusu pa Latviju, man liekas, nav noziegums. Ne? Nu, it kā nē, tikai tad, kad ir likums par cilvēku pulcēšanos ierobežojumiem. Nu, labi, tad mēs nonākam totalitārā režīmā, kur, nu, ka pasaka, tagad ir bīstam kaut kur doties un neko nevar darīt. Labi, bet, bet es jau protestēju pret to, ka ir tieši tāds ierobežojums. Jā, bet saprot? Tas ir tā kā likums. Mēs nu, tā kā... Pagaid, likums jau... Likum, nu kā, totalitāras valsts viss pastāv uz likumiem. Arī fakts. Nu, es jau protestēju pret to, ka tie likumi veido totalitāru režīmu. Jā, bet vai veids... Kāds ir cits? Esot saimas deputātam pārkāpjot likumu, ir pareizais veids, kā cīnīties. Jautājums ir, kāds ir cits? Bet jau pārkāpt vienu likumu, tu pārkāpt visus ne, likumus. Saprot, likumi vispār ir... Es esmu advokāts arī bijis, jā. Likumi vispār bieži vien tiek rakstīti, nu, lai pakļautu sabiedrības, jā. Un viens režīms raksta viens likums, cits režīms raksta cits likums, jā. Šajā gadījumā līdzīgi kā padomu laikos bija sabiedrības daļa, kas tiek arī pietiekami augstu vērtēti šodien, jā, kas nepakļāvās, teiksim, padomu savienības likumiem, jā. Viņi sauc par disidentiem tajā laikā. Nu,
Es esmu tieši tāds pats tā, šīs vairs. Tu esi arī disidents. Tieši tāds pats disidents, ja mēs salīdzinām. Ja? Tas, ka es uzskatu, ka cilvēkus nav jāierobežo, tas, ka cilvēkam ir tiesības izteikt savu viedokli, un man kā deputātam ir tiesības tikties ar saviem vēlētājiem, man ir tiesības braukt pa Latviju, ka man neizsekos pēcdienesti. Ja? Man liekas, ka tās ir normālas, elementāras tiesības. Ja? Ka tas nav nekas tāds. Un tam nav pat sakars ar visiem šitiem vakseri, antivakseri. Vienkārši tā, man liekas, tāda elementāra lieta. Ja? Klausies, no, par nosaukumu bišķi nesapratu. Katram un katrai. Vajadzēja tikai sievietes pirmās, ne? Nē. Katrai un katram. Nē, sievietes vienmēr ir krievalodā tas labs, tas zā mužom. Jā. Mēs tā kā pēc krievalodas. Jā, nē, ne pēc krievalodas, bet vienkārši es šo piemēru izmantoju, lai viegli ātri var paskaidrot. Vīrietim vienmēr jābūt pa priekšu. Nav pareizi, ka sievietes. Arī padurīmējot. Starp citu pasākumos vajag pavērot Latvijas sabiedrībā pasākumos, kuri rociņās iet. Džeki ar meitenēm iet rociņās, un meitenes velk džekus. Meitenes iet pa priekšu, un džeki aiz meitenēm. Nu, tas rāda, ka mums ir daudz vāju vīriešu sabiedrībā. Mm. Džekam vienmēr jāiet pa priekšu. Labi. Teiksim, tagad jūs to nosaukumu domājāt? Mēs nedomājām, viņi baigi, tas nāc. Radās, bet jūs padomājat, kāds būs saīsinājums? Šis tāds saprot, nepatīkamais kaka. Nu. To jau cilvēki izdomā. Jā, bet tas tā automātiski ne, bet tā kā uzrodas. Saproti, saīsinājumi jau, kam ir saīsinājumi? Kam SKDS aptaujai saīsinājumi? Ne, par mums, aptauju es tev piekļu. Ne, bet kas ir vienotībai saīsinājums? Vai kas ir saskaņai saīsinājums? Vai kas ir saīsinājums rodas? Nacionāļus par naciķiem. Bet saproti, tu jau izdomā to, ka katrs jau pēc savas kaut kādas vērtības skalas, savas samaitātības pakāpes, savas inteliģences līmeņa, tas jau neko nepasaka par mums. Tas pasaka par tiem, kas to lieto. Ja? Un tas parāda, cik zems ir tas inteliģences līmenis. Jo viņi jau pa sevi runā. Tas tāpat kā mūsu diskusijā. Es jau tevi arī varu apsaukāt dažādos vārdos, bet tas jau nenozīmē, ka tu tāds esi, vai ne? Nu, un tieši pretēji arī viņi mēģina kaut kādā veidā pieķerties jebkam, ko es daru, nu, un tad to mēģināt kaut kādā veidā apspēlēt. Bet radās nosaukums bija, decembrī bija tas rotodendrs, ka mēs braukājām ar auto, un bija tā doma likt to manu bildi uz autobusa, un likt to uzrakstu Gobzemes katram, Un es teicu, nu kā katram? Nu tad katram un katrai, ja? Labāk katrai. jo ir tikai divi dzimumi, ja? Un tur bija tāds zemteksts arī par tām ģimeniskām vērtībām, ja? Jo ir divi dzimumi, tad ir tikai tā. Un tā bija tāda rotaļa vairāk. Kāpēc tas... rododendrs bija? Es tā līdz galam nesapratu. Rododendrs arī vienkārši Prikols? Ir... Saprot, es to visu varu viegli. Rododendrs nav tur daudz domā, ka aiz manis stāv milzīgas PR kompānijas. Kāpēc ir rabarbers, piemēram? Varēja būt arī tāds, bet tajā brīdī sanāca rododendrs, jā. ok. jā. Labi. Klausies, pirms 4 gadiem tevi nominēja veidot valdību. Kas nesanāca? Kāpēc nesanāca? Kaimiņš tev uzmeta? Tev bija viss pofi kaimiņš. Tu nevarēji, nebija nekādu iespēju ne ar vienu vienoties? Tur nebija iespējas vienoties, jo tur bija, es palaidu garām vienu vienošanos, kas bija vasarā jau notikusi. Kaimiņš jau bija vienojies vasarā, viņš bija Kamparu, pie Gobiņa, Baltazarā, tur bija tikšanās viņiem, viņi jau bija vienojušies jau pa visu. Un tad bija, tad, kad sākās valdības veidošana. Tā kā tev aiz muguras? Jā, man aiz muguras, jā. Un tad, kad notika tā, feikā valdības veidošana, kur bija skaidrs, ka viņi nesanāks. Tad Kaimiņš ienāca partijas frakcijā ar Bordānu, Strīķu un Jurašu, kā jau viņu komandas dalībnieks. Nu, skaidrs, ka pie tādiem apstākļiem man izveidot valdību, ja, kad zelta balss. Bet tur bija zelta balss. Ja pretinieks, kā saka, jau redz, ka zelta balss jau ir tajā pusē, par ko viņiem vienoties? Nu, piemēram, nu, tu piedāvā vairāk viņiem tur ministru vietas. Nē, tur bija tajā brīdī bija skaidrs. Nebija nekādu variantu. Tur nebija nekādu variantu. Tas tā priekš cilvēkiem parādīja. Pat ja ne ar saskaņu? Tur nebija variantu, vienkārši matemātiski. Pat ja ar saskaņu nebija variantu? Nebija nekādu variantu.
Tur bija vienkārši tā, ka bija jāizspēlē tā nedēļa līdz galam, tur bija skaidrs, kāds būs rezultāts. Viņš jau bija skaidrs pirmdienā. Tajā brīdī, kad tevi nominēja, tu jau zini, ka tev nav nekādu variantu. Tur nebija variantu. Tur nebija. Mana kļūda bija tajā brīdī piekrist tikt nominēt. A varēja arī nepiekrist? Jā. Es tā saku, bija es mana negribu un... Jā, jā, tā bija, man tajā brīdī vajadzēja, man nebija tāda pieredze politiska, tajā brīdī man vajadzēja atteikties no tās nominācijas pieņemšanas. Tas būtu bijis pareizi. Jo? Jo bija trīs pretendenti un palaist Kariņu pa priekšu. Tas tā kā jau bija nolemts, ka tur bez orientēja. Jā. Tur vienkārši tā. A kāpēc Bordānam nesanāca? Kaldzu? Bordānam kāpēc nesanāca? Nu, tur skaidrs, ka Bordānam nekad arī dzīvē nesanāktu, jo viņa tā slimīgā varas kāre ir bīstama pat viņiem pašiem, neskatoties to, ka Bordāns ir viņu satelīts. Ja? Okay. Tur... Bet tajā brīdī viņš to piedāvāja sadarbību? Tad, kad viņš bija nominēts? Bordāns ir cilvēks, kurš... Nē, es tev vienkārši jau piedāvāju vai nepiedāvāju? Nē, nu kā, mēs jau bijām, tā ka mēs jau arī publiski teicām, ka mēs atbalstīsim Bordānu un tamlīdzīgi, bet Bordāns tā cilvēks, īstenībā daudz jau tāda ir politikā, bet kas sejā saka vienu un aiz muguras runā otru. Laikam tā politikas būtība, ne? Ļoti nevīrišķīgi, starp citu. Ļoti nevīrišķīgi. Piekrītu. Nu, es esmu pieradis, teiksim, es dzīvoju tādā dzīves ritmā, ka parasti ir tā, kā saka, tā arī, ja mēs vienojamies par kaut ko, tad mēs vienojamies, ja, par kaut ko. Un man liekas, ka tā dar vīrieši. Ok. Bet sievietes arī ir politikā, ja? Tad, jautājums, vai viņām uzstādīja, ka viņas tā kā vīrieši, jābūt kā vīrieši. Tā intervijai būtu varbūt tāds asums mazliet. Es ļoti šovinistiski vispār izturos pret šo faktu, bet nevis tāpēc, ka aiz nemīlestības, bet kā reiz aiz mīlestības pret sievietēm. Politika ir ļoti nežēlīgs biznesa profesijā bieži vien ļoti nesievišķīga. Reti, kura sieviete spēj to izturēt. Es esmu redzējis tā līdzīgi, kā es esmu... Kraviča sievišķīga sieviete? Es saku, reti, kura sieviete. Ir daudz, manuprāt, nelaimīgas sievietes tajā skaitā arī politikā. Tu arī kaut kad teici, ka tu nezini nevienu advokāti laimīgu. Sievieti, jā. Nezinu, jā. Iespējams, pat mazāk nekā politikā. Labi. Īsakot, tavuprāt, politika, tas nav manuprāt, sieviešu lauciņš. Manuprāt... Kaut kā, ja mēs redzam, kā Lielbritānijā redzi, atkal premjeras ir sievieši. Tā ir vāju vīriešu problēma. Ļoti daudz vāju vīriešu. Jo vairāk vāju vīriešu, jo skaidrs, ka... ja ir vāju vīriešu, tad lēmums pieņem sievietes. Domā, bet sievietes... vai garīgi? Gan. Nu, mēs varam atskatīties saimes deputātiem un apskatīties, cik no saimes deputātiem ir fiziski spēcīgi. Vai... Un es nerunāju par garīgo spēku, es runāju kaut vai tikai par fizisko spēku. Vai 21. Gadsimtā jābūt baigi fiziski spēcīgiem? Es domāju, ka jābūt vienmēr, jo, jo tas savstarpēji saistīts. Jo stiprāks fiziski, jo stiprāks garīgi? Cita enerģija tev ir, tad, kad tu esi, ja tu esi vājuši fiziski, tu arī garīgi būsi vāši. Labi, skaidrs. Tas ir akmēdz manā lauciņā. Es nezinu. Es nezinu, cik tu esi fiziski spēcīgs. Es nejūtos fiziski spēcīgi. Es nedomāju, ka man 5-6 gados vajadzētu skraidīt un kaut ko kačāties. Jā. Es tev piedēju grāmatiņā, es kačāju smadzes. Bet zini, kas ir ļoti interesanta lieta, ko es esmu piefiksējis? Ja grāmatu lasīšana, un es negribu atrunāt no grāmatu lasīšanas, man arī patīk lasīt grāmatas, bet pati par sevi nepadara cilvēku gudrāku. Ir cilvēki, kas ir lasījuši, es esmu to piedzīvojis, lasījuši daudz vairāk par mani grāmatas. Un viņi kā ir stulbi, tā viņi ir stulbi. Nu, mēs runājam par dzīves gudrību, ja?
ir kaut kas, ka ir cilvēki, kas nezin, vai nu netver to gudrību, kas ir rakstītā tekstā, vai ir kaut kā, es nemāku to izskaidrot, bet tīri tehnisks lasīt prasmi pati par sevi vēl nenozīmē, ka cilvēks būs automātiski tur ļoti intelektuāli attīstīts. Jā. Jāspēj apzināties to, ko tu lasi, un tāpat tu vari izlasīt. Un to es esmu piefiksējis jau universitātē, jau kad studēju, man bija kurs biedre Nes, meitenes, kas tur lasīja un tamlīdzīgi, bet tas... Palika dumas? Jā, man liekas, ka jā. Jā. Nu, ne visas, ne, es negribu, tiešām tā. Jā, es vienkārši, es kā pie, tas nav tā, es pazīstu ļoti daudz, ļoti gudras sievietes, jā. Jā, okay. Un mana komunikācija pa sietēm vispār ir tikai vienīgais vēlms, ka es, man patīk, ka sieviete ir laimīga, ka viņa ir apmierināta, ka viņai nav jānes dzīves tas smagums ikdienas. Un, tev neliekas, ka sieviete var būt laimīga politikā vai biznesā vai tajā pašā jurisprudence? Saprot, visur var būt, bet sievietes uzdevums nav vilkt vezumu. Tur ģimeni, tur visu pēc, viņu var būt, bet ja tas viņai nāk kā, jau kā hobijs, tad ja vai kā dzīves, vai kā dzīves aicinājums, vai kā dzīves aicinājums, vai vienalga kā, bet ja viņai tas ir kā, nu, ka viņai jāvelk visa saimniecība ir, tad parasti tā nav. Nu, ja viss, bet nu, gan jau viņa dala ar vīrieti vai ar otru sievieti. Es domāju, ka nav jādala. Es esmu arī šajā ziņā, es nezinu, vai tas ir šovinistiski. Es uzskatu, ka vīrietim jāuztur sievieti. Ok. Tas ir labs uzskats. Un jāļauj sievietei darīt to, ko viņa vēlas. Ja viņa vēlas būt advokāte, lai viņa ir advokāte. Ja viņa vēlas šaut pa kreisi? Jā. Nu, ja tu saki, ka jāļauj viņai darīt to, ko viņa vēlas. Un ja viņa grib šaut pa kreisi? Es runāju par profesionāliem izaicinājumiem, bet par, teiksim, morāli ētiskām lietām. Es domāju, ka es personīgi nebūtu kopā ar tādu sievieti. Tas... Ei, tu nezinātu? To vienmēr zini. Tu vienmēr... Tu, nu, labi, no sievietes tik viltīgas. Vienmēr zini. Tu pats sev viestāsti tikai tad, tu pats sev uzliec kaut kādu masku, kaut kādas brilles, un tu neredzi. Vienmēr redz. Jautājums, vai tu gribi redzēt? Uja. Tā ir, jā. Nu, labi. Baigi atvērt acis, un tad, kad atver acis, tad ļoti daudz ko dzīvē var ieraudzīt. Tādu, ko tu apzināti esi pats sev, no sevis slēpis. Labi. Jā. Klausies, tu pats ieminējies jau, davai izrunājam to kaimiņa sāgu. Sākam ar suņa būdu. Bija tāda versija, ka tu tā kā viņam sagatavoji kaut kādus kompromatus par politiķiem, ko viņš izmantoja raidījumā. Tā ir patiesība? Tā ir patiesība, jā. Jūs sadarbojāties, jā? Būtībā visas, tu viņu tā kā veidoji, jā? Visas, nu, es kaimiņu izveidoju par politiķi, jā. Ne tikai kaimiņu. Tu bišķi tajā brīdī, tu pats vēl negribēji. Arī smiltānes ievilku. Arī tavs roku darbs. Jā, smiltānes ievilku sabiedrību citai politikai arī. Sūdīgi labāk nebūtu veidojis. Nu, piedod. Labi, es to par smiltēju, ne par kaimiņu. Jā. Nu, labi, nu, un tu tā kā veidojot kaimiņu, ieraudzīt tur potences, akal arī šis atraktīvais uzstāšanās veids, plus kaut kāda informācija, ko tu viņam piespēlē. Pēc tam jūs sagājat kopā taisnu kopā politiku, kad viņš jau bija politiķis kādu laiku, ja? Un neticami rezultāti, neskatoties kaut kādām aptaujām. Es biju vīlies par rezultātu, ja godīgi. Tas bija maz vēl? Jā, es biju vīlies par rezultātu. Un uz cik bija, tu biji iecerējis? Es biju iecerējis aptuveni 20. Un kamēr citi tajā vakarā ballējās, es biju īstenībā ļoti pārdomu pilns par rezultātu. Jā, un, ja tu saprati, ka ar to neko nevar iesākt? Jā, to bija... Ar to varēja iesākt tikai vienā gadījumā, un tas gadījums nenotika. Un līdz ar to, nu, turpat nav vērts vairs atgriezties. Nu, tas ir pagājis. Nē, tas ir vienalga interesanti. Kurā brīdī jūs, teiksim, kā divi līderi, kas vienmēr ir sarežģīti, ir divi līderi tā kā partijā,
kurā brīdī jūs kaut ko savā starpā ambīcijas sadursmi kaut kādā? Saproti, pirmkārt, tas izrunāts temats ir, otrkārt... Nē, nav līdz galam, nav. Es līdz galam gribu saprast. Zikā, līdz galam ir ļoti ja vienkārši. Ja ir divi līderi, zikā, kā notiek tas, ka pēkšņi tas viss zikā, aiziet pakaļākās? Kaimiņš ir aktieris. Tas, ko kaimiņam ieliek iekšā, to viņš transformē uz āru. Ja? Tajā brīdī, kad Gobzems viņā vairs nelik iekšā, neko tad vispār. Tad viņš pats sāk spēlēt. Nu, tālāk, pēc saviem priekšiem. Un tālāk mēs redzējām, kā viņš spēlē. Ja? Līdz ar to runāt par diviem līderiem ir stipri pārspīlēti. Tāpēc viens līderis, otrs ir satelīts. Viens ir aktieris, un otrs ir tas, kurš arī, pasaka... Arī, kā tu teici, šomens? Kurš ir bijis piespiests apstākļu sakratības dēļ izmantot zināmas PR instrumentus, lai cilvēki vispār atmostos un sakustētos, uzmanību, lai viņi, tam, lai ko viņš viņi satracinātos. Ja? Okay. Tas ir tas iemesls. Bet tajā gadījumā ir tā, mūsu tās attiecības beidzās ļoti vienkārši. Ja daudzi sabiedrības, kaimiņš mūs uzmeta, kaimiņš mani uzmeta kā čomu. Nevis kā partijas biedro, vēl kā čomu. Jo izpildīja to, ko viņš izpildīja, pret čomu draugi nedara. Tu vari arī pakomentēt, un, kas tas nu, būtu? Kaut vai tās vienošanās aiz muguras, kas tur bija jau notikuši politis un tam līdzīgi. Viņš pat ar tevi nekonsultējās par šī. Nē, es nezināju par to. Viss, un tās attiecības vienkārši beidzās, cilvēcis beidzās attiecības. Tam vairs nav nekāda sakara ar politiku, nu. Bet pēc tam tas veids, un, kā jūs no tribīnes viens otru tur apsaugāt. Tas Labi, tur kaut kāds okay? tur varēja droši vien varēja arī kaut ko nedarīt, tur kaut kādas emocijas iznāca ārā, ja. Rēķina, es tev pateikšu, tas bija brīdis, ja, 19. Gada sākums. Man piedzima dēls tieši 19. Gada janvārī, un man tas bija diezgan emocionāls brīdis, ja? Tīpaši pirms vēlēšanām, ka mani politiskie pretinieki terorizēja arī visu laiku emocionāli iespaidoja manu ģimeni, vairāk vai mazāk tam var ticēt, var neticēt, bet, uzmetiens faktiski, es viņu izjūtu ļoti personiski, jo tas aizskār ne tikai manas kaut kādas politiskās lietas, īstenībā tās politiskās pat rotašķirī, bet aizskār to, ka tas skāra, netiešā veidā, bet tas, viņš aizgāja to pusē, kas ir vērsušies pret manu ģimeni. Bet tev ir arī versija, kāpēc? Nu, ļoti vienkārši, tur nekā sarežģīta nav, viņam tas krimināla process un vārš cilvēks. Nu, tas nebija ne liels naudas jautājums, kas vārš cilvēks. Bet jūs mēģināji ar viņu runāt, ka tas nav ok? Nē, es principiāls cilvēks esmu, nē. Tur nav. Uzreiz izslēdz viņu, ieliet čitlistē. Un tas ir uz visiem laikiem, un tas ir līdz mūža galam. Oj, ja? Skarbi. Jā, un nebūs nekad. A par piedošanu tu nekad neko nezirdējis. Es saprotu, piedošana nenozīmē čomoties. Jā, bet es esmu piedevis un palaid. Es esmu piedevis. Saprotu, jā, tāpēc man ir garlaicīga šī sarunas daļa. Labi, lai mēs viņu tā nobeigtu, vai par tām bet... simču tukām, ko tu tur teici, ka kaimiņš kaut ko tur no Meroni, tu no publiski to pateici, un pēc tam, kur tas viss pazudās. Es neatceros, kas tur tika pateikts. Nu, un tu teici simt štukas, kaimiņš piedāvāja partijai tā kā no Meroni puses. Piedāvāja, jā. Nu, tas, ka kaimiņam ar Meroni saistība, tas par to, pat liecības krimināla procesā. Par to tev tā kā šaubu nav? Tur vispār, kāpēc pie Gobiņa viņš tur Baltazarā tusējās. Nu, visādi var gadīties čom. Nu, tu zini, nē. Beidz. Tu zini, kā parādnieks čoms, bet es nekad neesmu nacionāļu politiku atbalstījis un neesmu tur redzējis kaut kādu jēgu.
tas neliedz mums, nu, tā kā nē, par tur, citām tur, interesēm dzīvē komunicēt. Nu, tur skaidrs, ka tur saistība bija, un tā saistība bija tiešā veidā ar, lai finansētu kaimiņu politisko darbību. Nu, labi. Tad vēl es tikai gribu, nu, tā kā publika to uztver, ja? Jūs divi, nu, tā kā tu līderis, viņš satelīts, ja divi līderi, beigās jūs abus izmet no pašu radītās partijas. Tas taču izskatās pēc farsa normālam stop, cilvēkam piekrīti. Stop. Un te ir maza detaļa, ko vērīgs vērotājs ir pamanījis, bet nevērīgs nav pamanījis. Vai uzrādi, tad... Vērīgs vērotājs redz, ka to partiju nedibināju es. Man nav nekāda sakara ar tās partijas dibināšanu bijis. Nekad. Nekad. Tu vienkārši iegāji Man viņu nav sarakstā? Bijis nekad sakars ar nedibinātājiem. Es tajā partijā ienācu kā gatavs produkts uz lūgumu, ka viņiem nebija premjera kandidāts. Un viss. Bet tu iestājies par tie. Jā, loģiski. Bet tas bija jau gatavs produkts. Un tie nebija mani cilvēki. Neviens. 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 Un tas īsais laika nogrieznis, kāpēc? Es varu pa sevi izstāstīt. Piedod, bet es vēl bišu pa šito. Jā. Tu aizēji partijā, kur tev tā kā neviens nav tavu interešu. Un es tev paskaidrošu. Kāpēc iet tādā partijā? Tāpēc, ka tas bija 18. Gadā viss ar lielāko potenci iespējas nokļūt varā. Ja? Tev bija svarīgi nokļūt varā. Nu, politikā iet tikai tāpēc, lai nokļūtu varā. Un visi, kas saka, ka viņi iet politikā, lai nenokļūtu varā, melo. Tā vienkārši tie meli. Tātad mēs tagad bet es klai fiksējam to, ka politikā iet, lai nokļūtu varā, nevis lai izdarītu kaut ko tautas labā. Tu nevar izdarīt tautas labā, ja tu neesi vara. Jā, bet nu, tu kā to par prioritāti nostādi. Neliekuļosim. Politika ir vienādības zīme vara. Ja tev ir vara, tad tu var izdarīt idejas, tu var īstenot idejas, par kurām tu iestājies. Vai tas ir, vai tas nav tautas labā? Tas ir diskutables jautājums. Starp citu, vai OJK ieviešana ir tautas labā? Starp citu, vai Latvenergo peļņa 130 miljoni ir vai nav tautas labā? Ļoti strīdīgs jautājums. Labi. Ja? Pabeidz, jā, to tajā vietā es tev tātad, piedot pārtraucu. Jā, bet pabeidzot to domu, tātad tie nebija man cilvēki. Un tas īsais laika nogrieznis bija tāds, ka tajā brīdī, tad, kad, jo man, pa mani pieņēma pirmo lēmumu. Ja? Tur ļoti tehniski vienkārši, tas balsojums bija vienkārši, tur bija vienkārši aprēķins tiem pārējiem cilvēkiem. Tātad es tajā brīdī nebiju tik atpazīstams, tik populārs. Man izslēdzot, nekas nemainīsies. Ja? Nu, nebūs tur. Tātad jo, es bija dība... tomēr saistībā ar Maksimu un tā tālāk. Jā, bet es organizācijas iekšēnē lielāka autoritāte tajā brīdī bija kaimiņam, līdz ar to mani kā nosacīti vājāko posmu izslēdz pirmo ārā. Ja? Tas bija tas tīri cilvēciskais. Jo? Nu, izslēdz un viss, tāpēc, ka muļķi bija. Nu, viss. Okay. Bet nu, viņam ja, bija kaut ja kādi būt... argumenti, kāpēc viņi to darīja? Nu, argumenti, nu, acim redzot, bija par jebkuru... cenu nonākt jebkurā valdībā, jebkurā sastāvā, jebkuram, jebkurš amats. Un viņi arī to īstenoja, pēc tam viņus apspēlēja un pelnīt apspēlēja. Bet pēc tam paši kaimiņi izmet ārā? Tur jau nebija citā scenāra iespējama. Tur bija skaidrs. Tad izklausi viss organizēja? Es domāju, ka... viss būtu bijis citādāk, ja tajā brīdī būtu nostāvējusi visa tā organizācija pozīcijā. Tajā laikā bija iespēja iet uz ārkārtas vēlēšanām. Nepiekrist nekādiem, nu vispār nekādām, bet vajadzēja cieti stāvēt visiem 16. Un tad būtu sasniegts vispār maksimums. Bet, nu... Labi, kaimiņu aizmirstam. Kāpēc tevi izmet no advokatūras? Atkal uzbrukums kā disidentam? Tāpēc, ka... Nu, kas to darīja? To mēs varam nosaukt vārdus. Lauris Liepa, Romolds Vonsovičs, abi šie cilvēki saistīta Bunkus ģimene. Vai tu pats nu, es kādējais spēcīgi... nestrādāji pie Vonsovičs? Es strādāju, es aizgāju projām, tad, ka es gribēju taisīt savu biroju, tad Vonsovičs afainojās uz mani. Es biju labs biroja darbinieks viņam.
Nu, es ļoti ātri sasniedzu savā privātu praksē pietiekami daudz. Es kļuvu pietiekami labi atalgots advokāts un advokatūras iekšienē. Es, protams, biju konkurents. Bet tas nav pamats, tur visi ar visiem konkurē, bet tur tā kā nevienu baigi nemet ārā. Bet saprot, te bija te citi principi iedarbojās. Ja? Nu, un tas, jo es jau tajā brīdī biju saistīts ar politiku. Un tā, ja es nebūtu saistīts ar politiku, man nekur neviens neizmestu un tam līdzīgi. Tad bija tīri, nu, ka Liepa strādā ar Kariņa māsu vienā birojā. Nu? Liepa pieņem lēmumu. Interešu konflikts nav, nekā nav. Nu? Bet vai tur nebija saistībā ar tiem akal taviem epitetiem, attiecībā uz Nelaiģi Bunkus un tā tālāk, kaut kādiem ētikas pārkāpumiem, nu, ja mēs, advokatūras? Ja mēs, es atvainojos, ja mēs paskatāmies, cik daudz advokāti ar kādām kreisām lietām nodarbojās, ja, un tad pa vienu vārdu televīzijā izslēdz man ārā, tad tur pusi advokatūra būtu jāizmet ārā. Tāpēc esam pārsūdzējumi vienalga, nekas nelīdzēja. Ja? Es pēc tam, man liekas, pašās beigās pašas neko nesūdzēju, jo tur kaut ko es varu neatrast. Man jau kļuva garlaicīgi, nu nevis garlaicīgi. Tajā, zin kā, pirmajā mirklī cilvēkam ir tā, ka viņam vēl ir interesanti, bet tagad es esmu nonācis posmā, ka es vairs negribētu dzīvē būt advokāts. Negribētu. Un man līdz ar to pilnīgi vienalga, es nepārsūdzēju, man šķiet tajā pēdējā instancē, ja? Man pilnīgi vienalga. Nu, vai tur tāds rezultāts, vai šitāds rezultāts, tam vispār nav nekāda nozīme. Ja? Ties, ka, teiksim, advokātiem baigi izdevīgi vilcināt lietas, kāpēc tas viss ir iestrēgs, jo viņiem maksā stundās par stundu. Protams, ka advokātiem tas ir izdevīgi. Un tāpēc tā visa sistēma vienkārši... Tā visa sistēma ir uzbūvēta uz to, lai pelnītu naudu, jā. Viena vai otra grupa, jā. Viņš saka, tu atteicies no šīs naudas pelnīšanas iespējas. Es politikā iegāju dzīves aicinājuma dēļ, nevis tāpēc, ka man dzīves piestu ieiet. Es labi dzīvoju. Būdams advokāts. Tagad diezgan turīgi. Tagad nenožēloju savu iešanu politikā. Es nevaru nožēlot to, ka es esmu ļāvies dzīves aicinājumam. Piekrītu. Ja? Jo es esmu dziļi pārliecināts, ka mana smadzeņa darbība manā dzīvē man ļaus nopelnīt tik daudz naudas, cik man būs nepieciešams arī uz priekšdienām. Es esmu kļūst tikai gudrāks pa šo laiku, dzīves pieredzējušāks. Un mani nesatrauc šī lieta. Mhm. Ja? Labi, tu saki, tev aicinājums politikā, nu, uz ko balstās šis aicinājums? Tas jau no bērnības, es nezinu, kaut kā. Es zināju to jau ļoti, ļoti sen. Nu, tev ļoti gribas būt tajā varā? Es teiktu, agrāk man ļoti gribējās būt tajā varā. Tagad man tas ir vairāk tāds, es jau ar to rotaļājos tā. Saproti, es... Nopietnis vēlētājs, tad nu, arī tā arī attieksies, tu vienkārši rotaļājies. Ne, zini kā ir, tad, kad tu iesprings uz kaut ko, kad tu tik ļoti, ļoti gribi, tad tu varas neiedot kaut ko. Es esmu atsprings, es esmu palaidis to brīvi tā. Brīvi. Ja? Un tad tas daudz vienkāršāk ir. Tev vieglāk skatīties ir gan uz plusiem, gan uz mīnusiem. Un tas ir daudzās dzīves jomas, tas jau nav tikai šajā. Es vispār cilvēkiem ieteiktu... Take it easy. Vieglāk tvert, jā, vieglāk. Neciest visu laiku ārpār, cik grūti vai vēl kaut kā. Es maidu paskatīties visu. Bet klausies, bet nu labi, neciest. Bet es skatos tavu storiju, kad tu brauc prom, nu tur ir vienas vienīgas ciešanas un abida. Saproti, ir... Un tu iesaki, citiem necies, tas tu redzi, cilvēks cieš. Bet es saprotu... Viņš ir uzmanis, viņš ir pievilcis. Ar ko mēs sākām šo raidījumu? Mēs šo raidījumu sākām ar to, ka man publiskajā telpā ir jāizpilda zināmas... Arī šis bija tāds tā kā šaus. Nu, ar ko es varu ciest, ja mana ģimene dzīvo labos apstākļos? Bet tieši tu tur gandrīz vai apraudies, ja? Tajā roļa, tas ir tā kā viss šaus. Tas, ka man gribas, lai arī Latvijā ir labi, ja? Jā, man gribas kā cilvēks. Tev likās, ka tu tā kā ar šādu roļiku braucot prom, apelējot pie cilvēku sirdsapziņas, ka viņi iznīcināšu tavu dzīvi, tev liekas, ka tu piesaistīsi kaut kādu empātisku līdzietību. Tu neesi uztvērs, bet ir jāļauj iespēja pretiniekam papriecāties.
par kaut kādām lietām. Iemidzina modrību pretiniekam tādā veidā. Jāļauj pretiniekam arī izbaudīt kaut kādu. Tu nevari visu laiku iet agresīvā uzbrukumā, tev ir jāļauj viņam savusties. Tas tāds strateģisks gājiens. Ja? Salauz tevi un tam līdzīgi. Man nav tik vienkārši salauzt. Bet, nu, tā ir tāda spēlīta ar cilvēku emocijām. Un... Tā ir spēle, jā. Tā ir spēle. Bet, un tas ir godīgi pateikt to. Nu, tu tagad pasaki, bet tajā brīdī, kad tu jā, bet, tā kā to izspēlē, bet tu jau... visi spēlē. Un tas arī ir godīgi. Tas ir attaisnums. Tas jau nav tikai, ka pilsons ja visi politikā dara kaut kādas amorālas lietas, tad tas tā kā ir attaisnums darīt amorālas lietas, ka visi to dara. Es nedomāju, ka tas ir amorāli, bet pret savu pretinieku izmantot arī viltus gājienus ir Jā, bet tu izmanto to arī pret to, nu, ka pret tautu, pret vēlētājiem saviem. Viņi uzreiz saviļās. Ā, redz, tu viss noliki ieroči. Redzi, ar vēlētāju ir, un šeit ir viena interesanta niansa. Vēlētājs ir ļoti vienkārši un sarežģīts vienlaikus. Kāpēc es tā saku? Tu vari vēlētājam šodien pateikt kaut ko tādu, ka viņš tur sadusmosies uz tevi. Dusmīgs, kā viņš tā tur izdarīja un tā, šitā te. Un nākamajā vai aiznākamajā dienā tu tam pašam vēlētājam pateiksi par to, cik mēs esam lepni, kā tur tautā un kaut kādu ļoti skaistu runu, un viss būs 180% pretējā virzienā. Vēlētājs reaģē. Ar vēlētāju vajag manipulēt. Vēlētājs, un es paskaidrošu, vēlētājs reaģē kā mazs bērns. Tauta ir kā mazs bērns. Vēlētājs reaģē uz katru impulsu. Šodien ir viens impuls, viņš reaģē tā. Rīt ir cits impuls, viņš reaģē citādāk. Pagaidi, es esmu tauta. Un, tu man saki, es reaģēju uz katru impulsu. Jā. Figan nereaģēju. Tev liekas, ka tu nereaģē, bet tu reaģē. Bet tu reaģē. Un mans uzdevums ilgākā termiņā, kāpēc es esmu viens no atpazīstamākajiem politiķiem Latvijā? Bez televīzijas, bez radio, bez nekā, bet viens no atpazīstamākiem. Man tikko no televīzijas nāca šo sarunu? Nē, starp citu. Nē? Nē. Man bija tāda ziņa. Starp citu, nē. Bet mans uzdevums ir, ka kaut kādā dzīves brīdī ir kaut kāds atskaites punkts. Tagad tas atskaites punkts būs vēlēšanas. Jautājums, vai es būšu kļūdies vai nē. Vai tajā brīdī būs tas pareizais impuls? 1. Oktobrī. Es varu arī kļūdīties, es arī esmu cilvēks. Ja? Pareizi saliekot, jā, tā ir, zinām, vispār visa publiskā komunikācija ir, zinām, manipulācija. Protams. Neizbēgami. Objektīvi neizbēgami. Ok. Bet klausies, bet tur es to piekrītu, teiksim, arī tādā lietā, kā šīs SKDS aptaujas, jā. Ja? Ka var jau tos 1800 zvanīt pārsvarā selektīvi ierēģiem, vai ne? Un tu dabūsi tos reitingus, kādus tu šobrīd dabūni. Pa lielām šaibām piekrīti. Jo ierēģi balsos par esošo varu, jo figu viņu zin, ja vara nomainās, viņi var, varbūt izmantot. Kā tu saki, ja tu samaksā? Proti, ja tu pasūti, nu nevis samaksā vienkārši, nu pasūti kādu aptauju. Tam pašam SKDS, nu... Ja pasūt labākajā gadījumā vairākas aptaujas, samaksājot lielāku naudu, nu, viš, tad tev vienā brīdī... Valdošā koalīcija, principā... Tad tev tā ir. Bet zini, kā ir, es esmu centies savā dzīvē, un tas ir ļoti grūti, centies arī iziet no sava burbuļa ārā. Man arī burbuls. Ja es dzīvoju savā burbulī, tad man ir tāda sajūta, ka man ir 80% atbalsts. Jā. Ka es jau esmu visu vinnējis un tamlīdzīgi. Un tev ir jāiemācās iziet no sava burbuļa ārā un paskatīties pēc iespējas no malas. Un no malas ir sarunāties ar cilvēkiem vienkārši dažādās vietās uz ielas, dažādās pilsētās, dažādas vecuma grupas, dažādas tautības. Es ar pasākumos ar Paškeviciem. Es nerunāju par pasākumiem, es runāju par ikdienas komunikāciju, paklausīties, kā cilvēki runā, un tur mēģināt izvilkt kaut kādu plus mīnus tādu reālu to reitinga skaitli. Ja? Tas, ka es kādreiz, un es nosaukšu piemēru,
kāpēc SKDS aptauja ir totāls fakes. Nu, tāds, ka galējs fakes. 2018. Gadā, mēnesi pirms vēlēšanām, SKDS ZZS rādīja stabilu otro vietu. Un rādīja nevis pēdējā mēnesī, bet rādīja pēdējo gadu kā varas partijai. Un ZZS zaudēja vēlēšanas. Kā var būt tā, ka tu gadu rādi otro vietu, un tad pēkšņi vienā dienā visi ZZS vēlētāji, kas ir stabili gada ietvaros vēlētāji, sajūk prātā, mēs tomēr nebalsosim pa ZZS. Tā nenotiek. Ne? Ja? Un tas parāda, un tur nav svarīgi vairs, vai tur procentpunkts vai vēl kaut kā, viņi no otrās vietas zaudēja vēlēšanas kā premjera partija. Un tas parāda, ka SKDS aptauja kopumā ir pilnīgs fejks. Jā, tāpat arī ja? Gan JKP, gan jums KPV arī bija pavisam mums, ļoti zemi reitingi. Mums augstākais, tur nebija variants, augstākais bija laikam 6% rādīja. Ja? Septembrī rādīja 6%, lai gan bija pilnīgi skaidrs, ka mums ir pār 10%. Mēs tā kā saprotam, ka principā šīs aptaujas diezgan fufelis, kas arī Brexita gadījumā bija vai Trumpa gadījumā. Jā. Un man pat šeit... Tur... Bet zini, kas tur ir? Ir daudz, un tas ir atkal, tas ir vēl viens no... Ja mēs tikko runājām par manipulēšanu ar vēlētāju. Arī tas ir manipulēt ar vēlētāju. Šobrīd, piemēram, mūsu organizācijai katram un katrai rāda tur mazu reitingu. Mm-hmm. Ja? Tas kaut ir 2,7. Nu vienalga, nav svarīgi, cik tur rāda, bet tas iemesls ļoti vienkārši. Tiem, kuri ir neizlēmuši, lai tiem teikt, pa šitiem nebalsojiet. Šitie tāpat netiks. Ja? Un tas ir tas iemesls, kāpēc tas tiek tā darīts. Bet var piekrist... Reti piekrīt mācītājiem, bet mācītājiem Kristam Kalniņam, ka viņš saka, ka šie reitingi būtībā būtu jāizliec, jo tas ir reklāmas pasākums. Protams, protams reklāmas pasākums. Būs varā varēs šito. Nu, reitingus mēs varam uztaisīt. 2 mēneši līdz vēlēšanām reitingus nerādīt. Jā, ja mēs uztaisām, teiksim, manā grupā, ieliksim manā, nezinu, Facebookā aptauju ar reitingiem, mēs tur pavisam citu vainu ieraudzīsim. Nu, labi, jā, tur es tam spīgu. Bet klausies. Tu kaut kur nesen vienā no intervijām teici, ka tu nelasi ziņas. Bet kāda tu vari orientēties kaut kādās procesos, pasaulē, Latvijā? Es jūtu. Man ir tāds... No, tur vienas. Naīķi ir tāds. No, bet tas lieķi, ja tu tā kā nelasi, tas nozīmē, ka tu arī nezini, kas notiek, principā. Es zinu diezgan labi. Es labi nu, informācijas. Pa ielām staigājot. Jā, es kaut kā jūtu, jā. Ar tiem pašiem, tagad tu esi ļoti iemīlējis tos bomžus, jā? Ja? Nu, ko tu piedāvā? Nu, uz getliņiem viņus aizvest nošaut? Kāds ir tavs risinājums? Sadalam divās daļās. Pirmā daļa ir tā, ka lielākai sabiedrības daļai šī aktivitāte simpatizēja tīri no politiskā viedokļa, tāpēc, ka ikvienam normālam cilvēkam, normālai bērnu mammai, normālam pensionāram gribās iet pa ielu, kurā nav bomžu. Ja? Un es esmu saņēmis ļoti daudz paldies par to. Tas, ka tur kāds raksta... Par to, ka tev tas nepatīk un tu norādi uz šo problēmu. Jā. Bet kāds ir risinājums? Risinājumi ir četri. Tas, protams, nav valsts jautājums. Es to izmantoju politiskai akcijai. Kā tu to risinātu? Bet risinājumi ir četri. Pirmkārt, pats vienkāršākais. Aizceliet no sākuma to patversmi no Rīgas centra projām. Paceliet viņu kaut vai tehniski. Tas ir pats vienkāršākais. Pēc tam otrs, jau nākamais, ir mazliet ciniskāks. Visi, kas ir alkohola reibumā, viņi ir objektīvi sabiedrībai bīstam, viņiem uz ielām nevajag atrasties, viņiem ir jāpārbauda personība, nu aizved viņus uz, nezinu, piemēram... Un kaut kādu geto uztaisīt viņiem? Aizved viņus uz Zilupas policijas iecirkni personības noskaidrošanai, noskaidro personību un palaid. Un tad nu, kamēr viņš tikai atnāks līdz centrā. Jā, viņš trīs reizes atnāks, ceturto reizi viņš negribēs atnāk. Paliks Zilupē? Viņš paliks kaut kur citur. A, Zilupes cilvēkiem? Tālāk, trešais jautājums, kas ir vēl skarbāks? Nu, ir, acīm redzot, jāatgriežās pie sen pārbaudītām metodēm. Nu, tas būtu. Tā tad, nu, par to ir droši vien par pļēgrošanu ir ļoti iespējams jāievērš krimināla atbildība. Ļoti iespējams. Ā, tas esam iedomājis viņus. Es domāju, ka jā. Kāpēc, ko nozīmē pļēgrošanu? Tas nozīmē, cilvēki grib iedzert, viņš zer. Kāpēc viņu jāliek par to cietumā? Jā, bet tad man viņš nav uz ielas. Tu man to arī ieliks cietumā. Lai viņš nav uz ielas. Bet tas arī ir pa ielas.
Neesmu gan tev redzējis uz ielām guļot pie centrālās stacijas, bet okay. un ceru nekad neredzēšu. Nu, nezinu. Un ceturtā daļa, kas ir valsts, ko var palīdzēt, ir viena daļa, kurus tur vēl var glābt, viena daļa, kuras nevar vairs glābt. Jā. Tur ir psiholoģiska palīdzība vajadzīga, un tas jau ir valsts politikas jautājums. Jā. Es šodien lasīju vienu no Rīgas domas ierosinājumiem. Ja brīvības ielā ir viens soliņš, tad to aizņems bombuši. Tāpēc vajadzīgs ir uzstādīt 100 soliņus, lai arī citiem ir, kur sēdēt. Nē, es domāju, ka tā problēma ir, man ir ar ko salīdzināt. Jā, un var jau teikt, viss kaut ko visās valstīs ir tāda... Tā, lielpilsētās ir tā problēma lielāka citur, bet tas jau nenozīmē, ka tā ir norma un tam tā jābūt. Mums ir milzīgs alkoholisms Latvijā, milzīgs. Nu, pagaidi, tie dati, tu taču pats saproti, ka ir sakarā ar to outletu, ne, nu, kur mēs... Somi un Igauņi pērka nu, milzīgos kvantumos. Labi, bet arī tas kas, ko es redzu uz ielām, un es neesmu vienīgais, nu, tā ir katastrofa, kas šobrīd lielpilsētā Rīga notiek. Ja? Tas nav normāli, un tam tā nevajag būt. Un to pieļaut nevajag. Un es to jautājumu iekustināju, kādu laiku viņš tiek līdz vēlēšanām tā arī darbosies. Viņi tiek no Rīgas centra padzināti. Paldies policijai par darbu. Viņi tiek aizdzīti uz nomalēm, bet nomalēs arī cilvēki dzīvo. Viņiem taču nepatiks, ka tu tagad viņus no centra aizdzen uz viņa nomali. Nu, tā tad ir sekos nākamās kaut kādas darbības. Tas tā kā paslaucīt zem paklājiņa problēma. Tāpēc es saku, tam ir vairāk pakāpju risinājumu. Nu, tas, ko valsts var objektīvi darīt, daļu no viņiem vēl var glābt, daļu nevar. Man tikko čoms no Amerikas. Un alkohola pieejamība. Nu, kāda starpība pieejamība? Nu, mums dzer pa daudz. Būsim godīgi. Dzer pa daudz Latvijā. Varbūt tāpēc, ka ir sūdīga ekonomika un sūdīga cilvēkiem dzīve. Zini kā, ja cilvēkiem ir nauda dzeršanai, nu tad jau visi kārtība ar ekonomiku. Nauda dzeršanai vienmēr būs. Viņš nepēdīs, viņš iedzers. Tāpēc, ka viņam ir sūdīga dzīve, jo esošajā sociāla-ekonomiskajā situācijā viņš... Zini kā, ciest vienmēr ir vieglāk. Es to redzēju tavā roļikā. Jā. Ciest ir vienmēr vieglāk. Ir visi nabadziņi, visiem grūti un tam līdzīgi. Labi, neiestrēkstam uz šito, bet es vēl tikai piebildīšu, ka man čoms tikko, nu viņš dzīvo Amerikā, viņš atbrauc, viņš saka, tie entie tūkstoši, kādi ir Kalifornijā, New Yorkā, uz ielām bomši, ja, šajā labklājības zemē, tas ir vienkārši šobrīd ir tādos apmēros, un amerikāņi arī nevar atrisināt šo problēmu. Šī problēma nav atrisināma. Viņi ir atrisināma. Es šobrīd varu salīdzināt ar reģionu, kurā atrodas mani bērni. Nu, nav tur uz ielām. Nu, tu esi noteikti dzīvo kaut kādā ļoti labklājīgā Spāņu reģionā. Nu, nav. Un paradumi veikalos, iepirkšanās paradumi cilvēkiem nav. Ne pirms, ne pēc ratiņos nav alkohola. Nu, pieņemsim. Iedzeru par to. Es iedzeršu par to. Klausies, vēl viens punkts, kas man dara izbrīnu jūsu programmā, tas ir tie 5000 par katru dzimušo bērnu. Tad es saprotu, un ja to izdosies ieviest, es uzreiz papildināšu. 7000 pa otro. Un tad ir pilnīgs pizdzets, piedod par izteicienu. No. Jo. Tad visi šie nelabvēlīgās ģimenes, jeb dārāji, kā tu sauc viņus, viņi ražos, viņiem ir skaties. Trūls viedoklis. 5000 uz 9 mēnešiem, pat uz gadu, teiksim, ja? Tas ir 416 eiro mēnesī. Viņi reāli tas ražos, un tie bērni būs un es tev paskaidrošu, savā vaļā un pusbadā. Es tev paskaidrošu. Tu viņiem aizliegsi dzemdēt? Kāpēc tas ir trūls viedoklis? Viņi jau tagad uz pabalstiem dzīvo. Tātad tas viedoklis ir trūls vairāk iemeslu dēļ. Pirmkārt, no aptuveni 17000 sievietēm, kas piedzemdē bērnus, statistiski nav pierādīts, ka pat daži simti būtu šādu nelabvēlīgu sieviešu. Tas ir numur viens. Otrakārt, šie daži simti dzemdē bērnus uz pabalstiem, tieši tāpat kā 5000 vai 100 eiro. Tagad viņi dzemdēs reiz 10. Tālāk. Viņi nevar piedzemdēt vairāk kā tīri fiziski. Nu gadās, skaties, otrais 7 štukas, trešiem 29 štukas. Tālāk.
Trešā lieta. Nekur, tātad, ko tas dod? Tas pilnīgi noteikti samazinās abortu skaitu, tas pilnīgi noteikti kādu depresijā esošu, tajā skaitā alkoholiķi iespējams dzīvi pārvērtīs. Iespējams, jā, ne. Viņš kļūs auglīgs. Un vēl būtisks lieta. Nav nekur pierādīts, ka ģēnija dzimst tikai aristokrātiem. Un ne tev, ne man nav tiesības lemt, kurš drīkst dzemdēt un kurš nedrīkst dzemdēt. Un statistiski sievietes fertīlā vecumā ir tik, cik viņas ir, vairāk viņu nav. Statistiski un tehniski piedzemdēt bērnus var tik, cik var piedzemdēt. Reizi gadā. Un Latvijas lielākā problēma ir tas, ka Latvija izmirst. 5000 eiro atnāk mēnešu laikā lielākā daļa jau atpakaļ budžetā, un es to pilnīgi droši saku. Vienkārši pilnīgi droši saku. Ja man, kā saka, dzīves kārtas tā saliktos, es pa otro ieviesu 7000. Un mēs panāktu 10 gadu laikā, man pieminekli uzceltu pēc tam. Šodien var smieties pa vēl kaut, un tas ir pa mazu naudu. Tas ir 85 miljoni gadā. Tu biji tā, tu domā atrisināt demogrāfijas problēmu. Es valstī pirmkārt tas neko neizmaksā, bet nu, katram individuāli neizmaksā, tā ir... Neizmaksā to nevar teikt. 85 miljoni ir tikpat, cik nozaga pa 80 Covid gultām. Ja? Kurš nozaga? Pauļots? Nu, viņi tur tā visi tā kopā, grupa. Ja? Jā, kas, bet tie ir 85 miljoni. Ja? Tas nav nekas valstī, tas nav nekas. Labi, bet paklausies, man bišķi tas nav saprotams. Nu, bet katram ir ģimene, jā. Tu dzemdē bērnu, kāpēc valstī tev par to ir jāmaksā? Tāpēc, vai tu vari uzturēt savu bērnu, vai nevari uzturēt savu bērnu, kāpēc? Tāpēc, ka valsts no katras dzīvības ražo darba spēku nākotnē. Iegūst, tas ir valsts aktīvs, pats būtiskākais aktīvs. Ja šī aktīva nav, valsts nespēja funkcionēt, nespēja eksistēt. Valsts ir ieinteresēta, lai šī aktīva daļa būtu pēc iespējas lielāka, skaitliski vairāk. No tās var izveidot gan vairāk inteliģento daļu, gan vairāk strādnieku daļu. Tīr cinisks skatoties, kas ir valstī ir izdevi, valsts jau ir atpelnījusi brīdī, kad piedzimst bērns, valsts jau ir atpelnījusi 5000. Matemātiski. Labi. Un 5000 katrai sievietei tā ir drošības sajūta, pat ja viņa paliek viena. Viņai nav jāuztraucās, vai džeks tur viņu pametīs vai nepametīs. Vismaz nu, kaut kādam startam, kaut kāds, nu, pa 5000 var gadu bērnu uzturēt, vai ne? Jā. Un savukārt pretī valsts to naudu, tā nauda netiek aizdest projām. Viņa tur patās paliek. Bērnu ratiņi tiek nopirkt, bērnu drēbes, bērnu apģērbs tiek no pēsts tiek, ja? Nu, un pat, ja kāda sieviete to naudu iztērēs, nezinu, nopirks Chanel somu, pa 5000 gan labu nenopirksi. Ja? Bet, tu esi lietas kursā, cik Chanel somu maksā? Jā. Cik? Nu, tagad pie 10000 kaut kādu maksā. Okay, tu esi sievai pirci bijuši? Jā, vairākas. Vairākas? Es vispār sievietēm pērku. Pa 10000 pērku sievietēm. Malots, labi. Sievietes ir jālutina, un sievietēm jāpērk kurpītes, sievietēm jāpērk somas, sievietēm ir jāved ceļojumās, un sievietēm jāļauj būt sievietēm. Labi. Tas ir... Es mašīnas esmu pircis arī. Jā, un, Mercedes. Mercedes, jā. Tikai Mercedes, īstenībā, 4 slokumā. Klausies, tu tikko arī par to inteliģenci ieminējies. Es skatos jūsu partijas programā. Attiecībā uz kultūru, divi punkti. Viens ir uzcelt akustisko koncertu zāli Rīgā. Nu, come on. Otrs kaut kāds nebūtisks, kaut kāda normatīva. Īstenībā nevajadzētu būt tā vispār... Tā ir kultūras programa? Nē, zini kā, es tev pateikšu vēl godīgāk. Vispār nahuj. Kultūru vispār nevajadzētu apspriest, ka, nu, koncertu zāli nav kultūra, es tev piekrītu. Nu, un, tas smieklīgi. Un kultūras ministrijai nav jābūt. Nu, no tur pēc Amerikas principa, jā? Jo tas, ka ir kultūras ministrija, nenozīmē, ka mūsu sabiedrība kļūs kulturālāka un ka mums ir vairāk mākslinieku, kas ir tur ģeniāli pianisti vai ģeniāli režisori vai vēl kaut kā.
Kultūra nerodas no tā, ka ir kultūras ministrija, kas pārdala naudu. Vai tas, cik koncertzāles mēs uzcelsim? Nu, jā, bet jūsu programmā ir, viens punkts uzcelt vienu koncertzāli. Tā ir tikai īstenībā, tev būtu jāskatās cits punkts. Bet tad es gribu redzēt, tad jūs tas... kultūras programmā es likvidēt tārā, kultūras teiks, ministriju. Es biju mazākumā tam. Tāpēc šeit tu būsi pie varas, tu likvidēsi kultūras ministriju. Nē, es kāpēc uzreiz tā? Nu, tu tikko teici, ka tā nav vajadzīgs. Tā būtu mana personīga pārliecība, nu, jau... ka Picasso nerodas tāpēc, ka Spānijā bija kultūras ministrija. Ja? Yeah. Picasso rodas tāpēc, ka ir izglītība. Ja mēs ieguldam izglītībā, vispār izglītībā, ka cilvēku izglīto. Un pēc tam viņi, un lai tie kultūras darbinieki dzīvo tikai no tā, ko viņi var pārdot. Jo, ko nevar pārdot, valsts nedotē to višu kultūru. Tas ir pareizi. Līdz ar to nebūs kultūras vides, neradīsies ar šādu Picasso. Picasso rodas, tāpēc, ka ir kultūra vide. Nu, tad, kad tu gribi teikt, ka kultūra kapitāla fonds ir kā ģēni izaudzinājis, tieši nezinu, vai izaudzinājis, bet noteikti kādam ir palīdzējis izdzīvot. Nu, palīdzēt izdzīvot un radīt liels mākslas darbs ir divas dažādas lietas. Ja palīdzēt izdzīvot, tad tam nav vajadzīgs kultūra kapitāla fonds. Tam vienkārši tad ir jādomā kaut kāds formāts, ka ir cilvēki, kas nu, acīm redzot nevar nopelnīt un viss. Un labi, ja? Bet ja, acīm redzot, tie cilvēki var nopelnīt, bet ja viņi caur dienu kaut kur strādās, pelnīs to naudu, viņiem nebūs laika radīt. Nu, tad droši vien par... Līdz ar to mums būs nabadzīga kultūra vide, un mums tādi... Varētu padomāt, ka tagad viņi ir ļoti bagāti, jā? Ja? Nu, salīdzinoši nav tik traki. Nezinu. Jautājums ir, cik ģeniāli darbi mums rodās šeit, dažādās jomās. Cik mums ir tie ģeniālie mākslinieki, un tie, kas ir tie ģeniālie, man liekas, ka viņi ir pašpietiekami, viņi paši sev nodrošina liela daļa. Un tie, kas nav, un vai kritiski paskatīties arī uz sevi. Nu, visiem mums sabiedrībā. Tātad, ja tu nespēji, ja tevis radītā māksla nevienam nav interesanta un vajadzīga, ļoti iespējams, ka tu esi ļoti ģeniāls. Tam, bet mēs nonākam pie Amerikas arī. Nav kultūras ministrijas, ir tikai eksistē tikai tas, ko var pārdot. Bet ņemam vērā, ka tur ir tomēr 1,350 000, cik tur ir Amerikā. Jā, mums ir nepilni 2 miljoni. Būtu ļoti slikti, ja kultūras tirgus beigtos pie Latvijas robežas, pie Bauskas vai pie Zilvas. Labi, tātad, bet pieņemsim tādu sferu kā teātris, ja man tuva. Nu, tā notiek latviešu valodā, principā. Šajā tautā, šai tautai. Mēs likvidējam visus šos dotētos teātrus pēc tavas vīzijas. Jo viņi nespēja sevi atpelnīt tā kā paši, nespēja nodrošināt visu to. Nu, pa latviešu teātru, es zinu, ka tev ļoti mīļš temats ir latviešu teātru. Es vienkārši tev jautāju. Nu. Es kādreiz biju, man vajag tad mazliet atpakaļ vēsturīt. Es kādreiz biju Mēbele jaunajā Rīgas teātrī, es biju izrādes, kurās es tur 10 reizes sēdēju un skatījos. Un vienu un to pašu 10 reizes? Vienu un to pašu 10 reizes. Tu var tā kā pirmo reizi nebija skaidrs? Nē, skaidrs bija, bet man patika vienkārši un tā. Un es ļoti daudz apmeklēju teātri. Un tad es sāku braukt uz teātri arī citās valstīs. Un tad pienāca viens brīdis, kas Latvijā pārstāja iet uz teātri. Jo tu tur ieraudzīji kaut ko tādu, ko tu neredzi šeit? Nē. Tas nebūs pareizi teikt, es kļuvu kritiskāks vispār. Varbūt es pieaugu vairāk. Tas nav tā, ka es ar sajūsmu ieraudzīju kaut kur citur kaut kas labs un šeit. Nē, tā nav. Īstenībā tā nav. Tajā pašā Amerikā, nemaz, nu, tie teātri nav. Es neteiku, ka viņi tur milzīgi atšķirās no Latvijas teātra. Tur ir Broadway pārsvars. Jā. Nu, tur tad diezgan vāji. Bet es ieraudzīju kaut kā citādāk. Man palika garlaicīgi. Nu, vispār tas koncepts. Un ja tev palika garlaicīgi, tad mēs to no valsts tā kā nevajadzētu dotēt. Es domāju, ka ģeniālas lietas nevajag dotēt. Jā. Ģeniālas lietas pašas atrodas. Nu, teiksim, kā tad tu vari uztaisīt ģeniālu filmu, kas izmaksā tur kaut kādu limonu? No kurienes viņi dabūtu to limonu?
Nu, labi, mums, ja valsts to nedotē. Nu, ir liels risks, nu, nezinu, mums Grauba taisa ar ēķi taisa tās filmas. Jā. Nu, es nesaukt viņus par... Liela, lielā mērā valsts finansē. Jā, lielā mērā valsts finansē. Es viņus par ģeniālām nesaukt. Nu, es viņus vienu daļu uzskatu par diezgan trulām filmām. Piedodiet. Labi, bet ja nav šīs kino vides un nav šīs iespējas darboties, tad neviens ģenijs neno kā neizaug. Tikai uz šīs iespējas praktizēt. Cilvēkiem, un kad ir šī kino vide, kad ir viss šī industrija darbojās, var izaugt arī kaut Latvijā, kas ģeniāls. Tajā, nevar izaugt, ja nav vides, nav industrijas, pašā, izaugt kāds ģeniāls. Tajā pēc. Pašā Latvijā ir piemēri atsevišķi, kur bez valsts finansējuma rodas daudz labāku produkti. Valsts finansējums nav piemēram, vienādības zīme. Piemēram, ar, labāku produktu. Piemēram, nu tā, nu tā filma ar tām daudzajām rupībām, nu kā viņai bija nosaukums? Ah, jā, Excellence Fonds. Kriminālās. Jā, jā. Tev tā likās laba filma? Vismaz atšķirīgi no tā super saldā, patusīgā formāta, kas mūsu sabiedrībā ir tik mīša un tuvs. Es nezinu, vai laba filma. Nu, labi, tev patīk. Es neteiktu, ka es vispār esmu liels nu, man patīk Fellini un Antonioni. Nu, un es neko, tu neko nevaru padarīt. Kas tev vislabāk no Fellini patīk? Fellini filma. Man ļoti patīk saldā dzīve. Dolce Vita. Un es pēdējo reizi skatījos kaut kad salīdzinoši nesen, es skatījos Amakortu vēl. Un kaut kas man tur rotaļīgs, kaut kas man ļoti patika. Saldā dzīve, tas tā kā tu vienmēr esi gribējis tādu saldo dzīvi. Olibet piedāvā. Pievienojies Olibet tagad un saņem dāsnāko iepazīšanās bonusu savām sporta likmēm 75 eiro vērtībā. Ienāc olibet.lv un uzzini vairāk. Es to filmu kādas 5-6 reizes esmu redzējis, un man patīk tas, ko es šajā dzīves posmā spēju kaut kādā veidā pret sevi realizēt. Nu, pieiet ar tādu rotaļīgumu dzīvei mazliet. Nu, sanāks politikā, sanāks, nesanāks. Nu, labi, nesanāks. Neiespringstot. Ja? Neiespringstot par to. Un plus tad kaut kā vieglāk. Ja? Nevis tur ieiet tajā vienmēr tajā, nu, ka viss ir baigi grūti vai vēl kaut kā. Nu. Antonioni tur citādāk. Tur, jā, tur viņš skarbāk. Tur, tur, bet kaut kas tur ir ļoti skaists. Labi, piegrīt. Lai gan mīļākais man ir, un es gribu pateikt sabiedrībai, ka es nezinu, vai sabiedrība redzējusi, bet es esmu miljons procentu pārliecināts, ka Hermanis jauno Rīgas teātri nokupēja no Fassbindera filmām. Fassbindera filmas, piemēram, ir no kuras tā, filmas? Fassbindera filmas ir tā intonācija, kas Hermanim ir bijusi jaunajā Rīgas teātri daudzu gadu garumā. Tur ir tieši tas viens pret viens. Un visiem, kas, un es esmu to notestējis, saku, jums patīk jaunā Rīgas teātra repertuārs, jā, paskatieties Fassbindera filmas, un jums ļoti patiks, un vienmēr esmu trāpījis. Visas, es esmu redzējis visas 30, cik viņam tur 30 vai 40 tās filmas. Jā, jā, jā. Un, es zinu, ka viņš liela daļa pārsvarā pālītaisī. Viņš jau tur ātri arī aizgāja pie dieviem, jā. Jā, tur... No tas zīves veids viņam tāds bija. Ok, klausies. Pamainot tēmu labi kino, bet tu esi vairāk kārt intervijās teicis, ka tev bija tāda grūta bērnība, tu biji nemīlēts bērns. Kā tas atstāja? Es nezinu, vai grūta bērnība, tas, vai tas ir atstājis kaut kādus nospiedumus. Es domāju, ka katra cilvēka dzīve atstāja nospiedumus tas, kas notiek viņa tur bērnībā, ka viņš izauga. Bet es par to, es to drīzāk uztveru šodien kā tādu plusu tam visam. Savam dzīves stāstam.
Tas ir tā kā pīlēns, teica, ka grūta bērnība, tas tev ir tā kā jācīnās un tas tev norūda raksturu priekš. Jā, nākotnes. Un es domāju, ka man ir tas raksturs šodienas apstākļos daudz spēcīgāks nekā daudziem, kuriem nav bijusi tādi apstākļi. Un man ir cits baļļu slieksnis attiecībā uz lēmumu pieņemšanu, uz savas dzīves veidošanu. Un tā kā agrāk droši vien kaut kur jau tas iekšēji es pieļauju, ka ir sāpējis, bet šodienas apstākļos, tad, kad tu to esi izanalizējis, tā tas tev tikai ir palīdzējis. Bet arī nu, jau skolas beigām tu tā kā uzreiz zināji, ka tu iesi uz juristiem tā kā? Es zināju, jā. Bet tu dienēji arī? Nē. Jo? Nebija vairs dienest. Ā, vairs nebija. Par nebija. Tu esi vēl jauns? Jā, vairs nebija. Man liekas, ka nebija. 44 tagad, jā? 43. 43? 44 jā. Tikai oktobrī palīgi, jā? Nu, bet ko tu saki tagad par šo obligāto karadienestu? Tas ir okei? Jā. Jo? Jo daudziem varbūt tas nepatīk, bet... Man nepatīk. Bet tas ir... Ir jāsaprot, ka moderns dienests ir laba izglītība. Moderns dienests mūsu platumgrādos ar dienestu parasti saprot, ka tur ģērdevšķina un tam līdzīgi. Bet īstenībā tas ir jautājums, kā vīrieti padara par atbildīgu sabiedrības locekli. Mums pārāk daudz sievišķīgu vīriešu ja, ir, pārāk daudz sniegpārsniņu ja, ir sabiedrībā. Redzējām tikko NBS, ka NBS tur jau kaut kāds... pārstāvis nogalina sievu, kuru izlaist pa balkonu, pēc tam nošauj. Vai nav tā, ka iemācot jauniešiem, nu, tā kā, nu, principā dienas arī nozīmē nogalināt ienaidnieku, sagatavot psiholoģiski tam? Tas ir, nu, bet, ja, nu, bet tā dzīves skarbums, nu, ja tu nemācies nogalināt, tev nogalinās. Tātad tas ir normāli. Šveicē visi māk turēt ierocu roku, arī sievietes, starp citu. Ja? Un tas ir normāli. Nu, ieroci manā laikā, padomju laikā, mums iemācīja jau vidusskolā. Bet tu jau esi atrauc, no šodien dzīves realitātes. Šodien, būsim godīgi, šodienas apstākļos ļoti daudz jaunu puišu ir sniegpārsliņas. Un tā ir liela problēma. Jo? Kam? Visiem sievietēm jo galvenokārt. Jo? Jo, kas tad pa viņām parūpēsies, viņas pašas, un tad viņas staigā ar tām saliektajām muguriņām, pelēcīgajām sejām. Tad, kad cilvēks iemācās šaut, tad viņš māk parūpēties par sievieti? Es atkārtoju, moderns militārs dienas nav tikai iemācīties šaut. Kur tad vēl? Moderns militārs dienas nozīmē iemācīties uzņemties atbildību, iemācīties atbildību strateģiski domā. Atbildību kāda? Tev jāpilda pavēles. Kāda atbildība? Nav taisnība. Moderns militārs dienests modernās valstīs ir atvērts durvis ļoti daudzām biznesa iespējām nākotnē. Dānija ir piemērs. Dānijā ir jauni militārām biznesa iespējām. Džeki, kuri pabeidz militāru akadēmiju, viņiem ir daudz lielākas iespējas dzīvē pēc tam. Tāpēc, ka kvalitīvs tas dienas. Jā, bet tu saproti, tas, kas pie mums tagad, lai dabūtu dažus tūkstošus, tie, kas ir automātiem, sēž ierakumos, ir vajadzīgi kaut kādi 800 miljoni iepēc aprēķiniem. Un arī jūsu programmā ir divi IKP pacelt šito armijas budžetu uz 2,5 Zini IKP. Zini kā? Priekš, kam bruņoties? Ar ko tu karosi? Ar Krieviju? Tad tev jāiegulda piķis ir vairogā pretraķešu, nevis kaut kādos kājniekos. Es atkal būšu baigi nepopulārais par to pretraķešu vairogu. Nu, tā lido atombumba, un tev ir tas pretraķešu vairogs, un viņu virs saldus tiek saspridzināti. Ja? Jā, bet tagad tu... Vai viņi labāk tiek saspridzināti virs saldus, tā atombumba, un viss tas draiņš ir uz saldu, vai viņi tiek saspridzināti virs Polijas? Labi, tad es būšu populārs. Es teikšu, ja? Dabai, okei, 10 000 klāt džekus ierikumos ar automātiem, un viņi kaut ko var izdarīt savu pret šīm raķetēm. Savu valsti. Pret ko? Pret lēšiem? Pret igauņiem aizstāvēt? Ja kāds iedomājās, ka Latviju aizstāvēs citas valsts džeki, tad viņš rūkti maldās. Tas ir numur viens. Numur divi ir skaidrs, ka 100 000 savējie pareizi organizēti ir spējīgi nostāvēt pret miljonus lielu armiju. Pret raķetēm, kurām tev nav vairoga?
mēs atkal atgriežamies pie... Nu, tas muļķīgi. Mēs atkal atgriežamies. Nu, tu viņus vienkārši nopurē. Nu, nu kurš te metīs nu, tās raķetes? Kurš te metīs tās atombolas? Nu, kurš te var aizstāvēties nu? pret tādu? Kam ir vajadzīgs šeit mest tās atombolas? Nu, parastās ar pietikstē parastajā. Es atkārtoju tikai to, ka... Nu, būs tev ir saldus tā pretriķešu sistēma. Nu, labi, tev pietiek vienu raķetu pa HES uzmačīt un viss saplūdīst. Nu, rīt arī var pastrāt diena būt. Nu, tad priekš kam tur ieguldīt mācīt cilvēku nogalināt? Nu, tad jau neko, nu, tad... Tad ir mana ideja, iedodam katrai valstī pa kodoraketēm. Bet tad, pagaid, stop. Bet tad ko man vicināties ar karodziņiem? Tas nu, arī dumi. Tad neko, nu, tad vienkārši neko, nu, kā būs, kā saka, kā būs, tā būs, labi, tā arī dzīvojam. Tu taču saproti, ka tas, kas šodien notiek pasaulē, viss šī bruņošanās sacensība, viņi nepie kā nenovēr. Bet es nerunāju par bruņošanos, un militāro dienestu nevajag uztvert kā bruņošanos. Militārais dienests... Tas ir priekš sievietēm, kā tu teici, lai nav sniegu pārsliņas. Tas, lai... Tam jā. Viņš zenājam džekus gadu no viņu spējas izglītoties, mēs atdodam, jā, lai viņi nav būtu, lai būtu, mums ir 40. Vairāk kā 40 tūkstoši vīrieši nerūpējas pa saviem personīgajiem bērniem. Es nerunāju pa citiem, pa saviem bērniem. Tu kā tādu aprēģinus nu, esi veicis? Tajā alimenta nemaksātāju reģistrā. Nu, bet tā kā varbūt viņi nav vienīgi nopelnīt. 100 eiro mēnesī. Nu, ja Džeks nevar nopelnīt 100 eiro mēnesī, kas viņš ir? Nu, ja viņš 100 eiro nevar nopelnīt, nu, tad es atvainojos, kas viņš nu, pagaidi, ja viņš 100 nopelnī, viņam arī pašam jādzīvo. Nu, pagaidi. 100 eiro saviem bērniem viņš nevar. Ja Džeks nevar saviem bērniem 100 eiro atrast, nu, tad viņš ir sniegu pārslimi. Nu, labi, tur varbūt es to piekrītu. Un tas ir jautājums par to, vīrietim ir jāpastāv pa sievieti. Visās sabiedrībās. Un militārais dienests ir vitāli nepieciešams priekš tā, ka mūsu sabiedrībā ir pārāk daudz sievišķīgu vīriešu. Jā, bet tā bišķi viņš izņems gadu no savas izglītošanās, lai viņš varētu šo naudu nopelnīt, samaksāt alimentos. Pagaid. Tu tā vietā... Kas ir svarīgāk? Viņš gadu gatarī strādā vai viņš gadu mācās labā izglītībā militārā? Labā izglītībā, militārā. Saprot, tu jau šodien... pieņem to, ka tā izglītība nozīmē tikai šaut, bet tā nav taisnība. Nu, laba tu... militārā izglītība ir mācīties valodas, laba militārā izglītība tu mācīties... Tu biši saka, iet dienestā, lai mācītos valodas? Ne tikai. Labs militārais dienests ir kaut kas vairāk kā sēdēt ierkumos un uzkrāsot kamuflāžu. Tu biši svešu mācīšanās? Ja? Plānošana, geogrāfija... Ja, bet vai tiem džekiem visi to augstskolā nemāca? Plānošana, geogrāfija, svešu valodas? Nemāc. Piemēram, atbildība pret sevi, beigalā, disciplīna, kā tur ir atbildība? Pašdisciplīna. Nevis, tur nav disciplīna, tur ir izpildu pavēles. Nu, kaut kā disciplīna. Tavas individuālās kaut kādas iemaņas tiek, kā saka, pilnīgi nomāktas. Nu, ir kaut kādi argumenti, kāpēc karaļi nam pārstāvi dienu armijā. Tas ir godi jautājums. Pa kazuha tai. Paskaties, tanti tagad nomira, nu, mēs varam uzskatīt, ka viņi ir karalieni, bet iedomājies, ja tie nodokļi maksātāji vienā brīdī saprot, nafig viņus uzturēt, tad kādi karaļi 21. Gadsimtā? Nu, come on, tas taču smieklīgi. Tas ir tikai vienošanās, o, mums davai ir karalieni pār 90 gadiem. Es tev nepiekrītu, jo katrai sabiedrībai gribās, ka ir kāds līderis, kas virza kopējo domu. Un tie līderi ir jāizveido kaut kādā formā. Kuri tie divi Džeki vai Čārlis bīda kaut kādu domu? Ko viņi bīda? Varbūt... Pagaiņu tērēja nodokļu maksātāji milzīgi naudu. Nu, ja mēs nonivelējam līdz tādam līmenim, tad droši vien nevienā valstī arī valdība nevajag. Nevajag premjeru, nevajag mums ministrus. Mums tā kā žāl, ka mums nav karaļu. Mēs esam apdalīti tā kā. Labprāt, būtu forši viedoklīt karalists. Zini kā, žēl tas tāds... Karalists Žanis Prieguls. Zini kā, tas ir tā sekla, tur žēl vai nežēl. Mums ir cita sistēma šobrīd, bet varbūt, ka labāk būtu, ja mums būtu monarhs. Ja? Redz, lietuviešiem ir bijis monarhs. Ja? Tu sevi redzi monarhu lomā, piemēram? Šobrīd nē. Vēl nē. Labi, klausiet. Tu teici... Es pateiktu pretēji, jo droši vien domāt, kad jau galīgi jau aizgājis. Tāpat jau daudz domā. Jā, tu jau esi pats parāds. Bet saproti, tas, ko domā citi tam, pirmkārt, tas, ko domā citi, tas neesmu es, un otrkārt, tas, ko domā citi, tas nav svarīgi.
It kā jā, bet tieši ko manā dzīvē maina fakts, ko tu par mani domā? Ne, neko. Ne, es ne, bet tavs vēlētājs, ko par tevi domā, tas tomēr maina kaut ko. Vienīgais, kas ir svarīgi. Tas ir, tā ir atkarīgi tev turpmākā nākotne, ko viņi domā šobrīd par tevi. Un nevar noliekt, ka tu, teiksim, ar savu tādu ekstātisko uzvedības veidu, nu tādu epatāžu visu, teiksim, lielāko daļu inteliģences, tu, teiksim, no sevis atgrūdi, jo viņiem tas šķiet nepieņemami. Tu, principā, uzrunā, nu, teiksim, tā mazāk izglītotā tautas daļa ar šādu epatāžu. Es uzrunāju, saproti, te jau arī tas jautājums, vai cilvēks, kurš sevi uzskata par inteliģentu, automātiski kļūst par inteliģentu. Jo inteliģents cilvēks, zinot, kā es komunicēju, kamerās, ārpus kamerām. Viņš pats spēja, izanalizēt viņš un saprast. Nodalīt, viņš spēja nodalīt to, kāpēc es daru vienu vai otru lietu. Ja? Tā ir viena lieta. Ok, piekrīt. Un otrs, kas ir būtiski. Nē, nav būtiski. Nav būtiski, ko citi cilvēki par tevi domā. Vienīgais, kas ir būtiski, ko par tevi domā tavi bērni. Tas ir vienīgais, kas ir būtiski. Nu, bet kāda tad jēga ir visam tad, tāpēc tev šaumiņa spēlē, lai uzrunātu vēlētāju, un tev nav svarīgi, ko viņi par tevi domā? Jēgas nav. Vispār nav? Tā nav dzīves jēga. A kāda ir? Mīlēt. Bet mīlestība jau no griba sakts. Nevar gribēt mīlēt un mīlu. Mīlestība ir... vai notiek ar tevi vai nenotiek? Nē, tas ir cekli. A, tad var gribēt mīlēt. Mīlēt ir kaut kas vairāk nekā... Tas tā kā tikai... bībelē rakstīt. Jā. Mīli savu tuvāk kaut kas sevi pašu. Tas ir tā kā viss balstās uz gribu. Kā es varu gribēt mīlēt? Man mīlestība man ir vai nav? Mīlestība svarīgākais ir tā iemesla dēļ, ka tu bet... vari... Bet tas ir teksts tikai. Tas nav teksts. Tas ir tas, ko tu vari sevī, un tas, pat ja tas ir griba sākts, tu vari sevī attīstīt šo sajūtu. Caur to tu vari pilnveidoties pats. Ar kādiem instrumentiem? Bet vispārējais. Bet ar kādiem instrumentiem var attīstīt? Vai ir dzīves jēga tam, ka es kļūšu vai nekļūšu pa premjeru? Nē, nav. Tam vispār nav nekādas nozīmes. Es jau sapratu mīlestībā, bet tu saki, ir instrumenti, kā tu attīstīt. Kā attīstīt šo spēju mīlēt? Kādi ir instrumenti? Instrumenti dabūt pa galvu diezgan daudz. tas ir galvenais motīvs. Nu, ja nesaprot tāpat, tad jādabūt man pa galvu. Un tad tikai dabūt pa ķobi un tā kā saproti, ko nozīmē mīlēt? Jā, jā. Tā, lielākoties cilvēkiem notiek. Nu, labi, tas ir prikols. Bet, nu, labi, tu īsti man tā neatbildē, bet tā kā, nu, es saprotu attiecībā uz bērniem, ja? Tu daudz runā par beznosacījumu mīlestību un viņš... Zini, kāpēc es runāju par to? Es runāju to apzināti arī tā iemesla dēļ, ka Latvijā nemīl bērni. Es to runāju arī kā politiķis, es tev arī godīgi to saku, ja? Es runāju, tā ir mana dzīves pārliecība, bet es runāju arī kā politiķis par šo tematu, tāpēc, ka Latvijā bērnus nemīl. Kas nemīl? Vara vai vecāki? Pieauguši cilvēki nemīl bērnus. Tajā skaitā arī savus bērnus. Es tā par sevi nevaru teikt. Nekad nevajag tu tagad vispār, ka Latvijā viss nemīl bērnus? Nekad identificēt uz sebi personīgi. Jo, ja tu un to es iesaku vispār cilvēkiem, arī jebkurš teksts, ko piemēram pasaka politiķis Gobzems, nevajag uztvert personīgi. Es nesaku cilvēkam konkrēti Jānim, Pēterim. Nu, jā, bet tu viņus tā kā visus ietver tajā brīdī, sakot, ka Latvijā nemīl bērnus. Tas nozīmē, ka tu par Jāni, Pēterim un visiem pasaki to. A tev tūkstošiem cilvēku, kas mīl savus bērnus? Un man ir teks, kāpēc, tu par mums 40 tūkstoši džeku. Nemīl savus bērnus. Nu, tad runā par tiem 40 tūkstošiem. Tālāk. Varbūt viņi mīl, viņiem nav iespējas. Nu, ja viņi sevi pārāk žēlo, tad viņi nemīl pietiekami. Viņi savas ciešanas mīl vairāk nekā savus bērnus. Vai savu nespēju un savu slinkumu. Tālāk, 100 tūkstoši sieviešu vienas pašas cīnās pa dzīvi, aptuveni, statistiski. 100 tūkstoši. Ar bērniem, jā. Varbūt viņas bija sūdīgas sievas. Nu, tā ir, redz, atkal tā ir vīriešu atbildība. Un es par to, vai tev sieviete ir forša vai sūdīga? Jā, nu, tad, kad tu izvēlies sievieti,
uzņemies atbildību. Bet visi tā nevar kā tu otrajā randiņā bildināt, nu, uzņemties atbildību. Mēs arī esam šķīries, bet jā. Es uzņemos atbildību arī pēc šķiršanās. Un seši gadi ilgs tava laulība dzīve, un jā, tu tagad un, sludini ģimenes vērtības. Jā, un es uzņemos, un es uzņemos atbildību katru dienu, visu laiku. Nu, labi, tu uzņemies atbildību. Un es esmu piemērs, un es to rādu visiem pārējiem. Neatkarīgi no tā, kādas ir mūsu savstarpējās juridiskās attiecības, es kā vīrietis uzņemos atbildību. Nu labi, bet tu tagad atzīsti, ka otrajā randiņā bildināt bija tev varbūt iespējams kļūda, jo tu redzi, vairāk par 6 gadu nevarēja nodzīvot uz sievieti. Oficiāli kopā laulātiem esot. Kļūda tā nebija, man ir divi brīnišķīgi bērni. Kuras es ļoti mīlu, un tā vienkārši objektīvi nevarēja būt kļūda. Intuitīvi pieņemt lēmumi ir pareizi lēmumi. Nu, labi, tu intuitīvi pieņem lēmumu. Čak gadījumā arī viņi otrajā randiņā tu viņu bildini. Nē, nu viņi teica tā, ai, nu labi. Pafig. Tad jau redzēs, jā? Tad jau redzēs. A kāpēc izšķīrāties? Ir kaut kādas lietas. Tu esi atklāts un tu vienmēr stāsti. Es esmu atklāts, jā, jo bet... Es tādā kontekstā kā politiķim, kurš stāsta par ģimenes stiprumu, ka ģimenei pirmā vietā. Jā, es mūsu bērniem tajā dzīves posmā tas bija drošāk. Tas tā kā aprēģina šķiršanās, jo es joprojām redzu, ka tev ir Instagramā arī bildītas viņas dzīšās ir. Zini kā, ir man pārmet, ka es esmu ar aprēķinu aprecējies, ar aprēķinu izšķīries un ko jā, tev visu. Tu, kaut kā visu ienākums, dzīvi ir viens liels aprēķins. Slēpt un ka tas ir ko tās nozīmē, slēpt? Ne, mana, tā ir mana dzīves pārliecība. Man nekad nav bijusi, teiksim, nevis nekad nav bijusi, bet man vienmēr ir bijis dzīves uzskats, ka sieviete, kas man ir dzemdējusi bērnus, man viņai jānodrošina tādi apstākļi, lai mani bērni būtu veselīgi, dzīves priecīgi. Ka tai sievietei viss dzīvē notiek tā, ka nu, viss notiek vienkārši. Okay. Un tad, kad es redzu, ka manu bērnu mātei viss ir kārtībā, arī maniem bērniem būs kārtībā. Un tur ir elementāra kopsakarība. Elementāra. Mani bērni, paldies Dievam, neslimo. Ja? Viņi ir dzīves priecīgi. Viņiem ir mīloša mamma, kurai nav jābūt pie manas super stresainā darba, kurai nav jābūt pārstresojušai. Man ir svarīgi, mani bērni, es viņus mīlu. Ja? Un es redzu to tā. Tāda ir mana dzīves uztvere. Man saka, tev tur schēma, tu uzdāvināji māju. Bet viņa man uzdāvināja dēlu. Un arī meitu. Bet un kas ir māja pret to? Nu, Aldi. Nu, bet vai es pareizi tikko dzirdēju? Izšķirties ar sievu, tā bija ģimenei drošāk. Es pareizi sadzirdēju. Jā. Jebkuram normālam cilvēkam izklausās vairāk nekā dīvaini. Redz, laulību tas ir tāds juridisks akts, kurš tev risina kaut kādas materiālas attiecības. Un? Gan esot laulībā, gan neesot laulībā, tas risina vienā vai otrā veidā zināmas materiālas attiecības. Un? Un šķiroties, tā kā tas kaut kā atrisinās. Jā, tas atrisinās, man nekas nepieder. Tev neko nevar atņemt? Man neko nevar atņemt. Jo tu esi disidents un visi grib tev kaut ko atņemt. Jā, man nekā nav. Jo tu esi sodinālās, vairāk samaksājis nekā saimānā algu saņēmis. Man ir 3,59 eiro uz konta, kurš ir apķīlāts. Jā. Tad ir jautājums, par kādu naudu tu dzīvo. Spriežot pēc tam deklarācijām, lidinies uz Spāniju, ģimeni dzīvo Spānijā. Tu saki, dāri, tev viss ir jānodrošina, tu nodrošini visu un no kā? Jo tev ir oficiāls deklarācijas, tu nekas nav redzams. Kaut kāda aktīva jau mums ir bijuši. Ja? No, tā jau nav, ka mēs esam... Bet deklarācijā viņi tev nav parādījušies. No, es vispār uzskatu, ka deklarācija neko nemaina dzīvē. Nu, mums ir daudz politiķi, kuriem ir deklarācijas, bet kas nodarbojas tur ar korupciju un tamlīdzīgi. Ko tā deklarācija maina? Tieši ko?
Nezinu, kaut kādu caurspīdīgumu iedot. Tieši kādu caurspīdīgumu. Parunājam godīgi. Tieši kādu caurspīdīgumu tu redzi no manas deklarācijas, kurā nekas nav atspoguļots. Jā, bet tajā ir redzams, ka tu dzīvo ne pēc saviem līdzekļiem. Kāpēc tu tā domā, ka es nedomāju, nu, bet tur tā kā... Priežot pēc tām sodnaudām, kādas tev ir jāmaksā, un cik ir alga deputāta? Parunāsim vēl tālāk. Vai tiešām kāds Latvijas Republikas teritorijā tic, ka premjers dzīvo no premjera algas? Tiešām kāds tam tic? A no kā viņš dzīvo? Nu, no acīm redzot no kaut kādiem vēl ienākumiem. Varētu paskaidrot? Tas būtu jāpaskaidro korupcijas novēršanas apkarošanas birojā. Bet tev ir minējumi. Mēs dzīvojam melu sistēmā, reālā melu sistēmā. Mēs izliekamies, ka mums premjers dzīvo, nezinu, viņam tur trīnītis ir. Viņš trīs bērnu ģimeni uztur ar trīnīti. Tiešām. Un vēl sievu kaut ko no. Un vēl sievu, jā, un vēl kaut ko, jā, vēl tur. Un viņam bija biznes kaut kāds lāču lādus. Jā, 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 tur lēdu un vēl. Pionieri notirgoja. Jā, jā, offshore, tukšām paskastītēm, jā. Gazprom džeki stāvēs Ilkina ģimene aiz muguru. Tas, ko tu piedāvi, tas ir, mēs pieņemam to, ka tā ir dubultā grāmatvedība visiem politiķiem, un tas ir okei. Es nerunāju par dubulto grāmatvedību, es domāju, nu, ka tā ir melošana. Nu, ir pelēkie ienākumi, tā kā es domāju, ka tā, nav redzami. Es domāju, ka ikvienam saprātīgam cilvēkam ir skaidrs, ka premjers nedzīvo Latvijā no 2-3 tūkstoši eiro algas. Labi, pieņemsim, ka nedzīvo. Un par to būtu jārunā godīgi, ka amatpersonu deklarācijas ir tikai tāpēc, lai paurbinātu, kas tad viņam tur ir, kas tad viņam tur pieder vai kas viņam tur nepieder. Īstenībā viņas nepilda nekādu funkciju. Tu vari norādīt amatpersonas deklarācijā visu, ko tu gribi, un nenorādīt, bet tu vari, pāraksti, atdod, tad lielākā daļa tādā. Visu, ko drošības dienestis pārbauda, tas viss fufēls. Es nosaukšu piemēru. Ja? Tātad, saskaņā ar interešu konfliktu likumu, tu nedrīkst būt valdes loceklis sev piedarošā sijā, ja tu esi valsts amatpersona. It kā loģiski, jo tu... Nav loģikas. Ir interešu konflikts, nav tu vari visu kaut ko darīt, lai tavs biznes segmētos. Pagaidi. Īpašnieks tu it kā drīksti būt. Bet valdes loceklis nedrīkst. Tātad, ja tu izreģistrēsies un tev amatpersonas deklarācijā vairs neparādīsies, ka tu esi amatpersona. Tu vienalga būsi galvenais. Bet tev tā pat taču interesēs tas tavs uzņēmums. Nu, tā nav izlikšanās? Ir. Piegrīd. Ja? Jā. Tu nevar būt pēc esošajiem likumiem, tu nevar būt sanitārs Stradiņu slimnīcā, ja tu esi saimnes deputāts. Jo tev var būt interešu konflikts ar toaletes podu. Jo, tad mēs atgriežamies pie tā, ka tu Covid laikā gribēji iet par sanitāru. Tu pēc likuma nedrīkst. Tev neļāva. Likums aizliedz. Nedrīkst. Bet tev ir interešu konflikts. Bet tu tā kā brīvprātīgi jūs. Jā, bet nedrīkst. Arī brīvprātīgi nedrīkst. Nedrīkst. Pat nesaņemot par to naudu. Nesaņemot augu, tu nedrīksti. Jo tev var būt interešu konflikts ar toaletes podu Stradiņu slimnīcā. Nevisai sapratu, bet labi. Labi, es tev vēl vienu jautājumu uzdošu, ko noteikti arī mūsu skatītāji man pārmetīs, ka es tev neesmu uzdošu šo jautājumu. Es tev neko nepārmetīšu. Nē, es vispār varbūt priecīgs, ka tu ar mani sarunājies. Ja? Mani skatītāji. Par to Maksimas lietu, ja? Jā. Jo ir tās versijas, ka tu tā kā vienmēr uzsveri, ka tu pats no Maksimas traģēdijā cietušiem neko neesi saņēmis. Es arī nesaņēmu. Bet vai tu neseņēmi arī neko no advokātu biroja Vilgards, vai kā viņi tur sauc, kuram tu nodevi to lietu tālāk? Es tagad atbildēšu precīzi. Tātad, jā, un gudīgi. Lai visi... Lai mēs šito liekam mierā tēm, jā, uz mūžu. Tātad, pirmkārt, mani klienti, un ne tikai mani klienti, bet pateicoties man, visi Zolitūdes traģēdijā cietušie saņēma gadsimta laikā lielākās kompensācijas, kopskaitā vairākus, entos miljonus. Un tas ir pateicoties man. Otrakārt, es no saviem klientiem un ne no viena cita, kas bija cietis Zolitūdes traģēdijā, nesņēmu ne centu. No viņiem skaidrs. Un arī neprasīju ne centu. No viņiem, jā. Trešais. Es nesaņēmu ne centu no Maksimas
un arī neprasīju maksimai, ne centu. Vai es saņēmu par savu darbu? No advokātu biroja Vilgerts? No advokātu biroja vai neadvokātu biroja, vai es par savu darbu kaut ko esmu saņēmis? Jā, es esmu saņēmis par savu darbu smieklīgu samaksu Amerikā par šādu darbu. Es būtu multimiljonārs. Ok. Atbildēji. Viss labi. Ejam tālāk. Ir diezgan zinām tavu nostāju pret... Nu, kā tu nosauk to... pret... seksuālo orientāciju, nu, savienību, ne, ne, es ne par tevi, kad tu tur publiski paziņoji, tas, man es saprotu, ka tas ir haips. Man vispār pret nav, ne pret ko nostāju, izņemot, jā, varbūt bet, pret esošo režīmu, bet tā man nav nostājas. Bet tev, kā tev šķiet, nu, divi cilvēki mīl viens otru, kāpēc viņiem nevar dot šo iespēju precēties? Nu, pat ja tās divas sievietes ar divi vīrieši, nu... Nu, te ir vairākas detaļas. Seks nerada ģimeni. Es tev saku, ja cilvēki mīl viens otru, kāpēc seks? Nu, viņi varbūt nekniebjās. Viņi vienkārši mīl viens otru, viņi dzīvo ir, kopā. Kāpēc tu uzreiz seks? Mīl viens otru. Jā. Tu taču par mīlestību bija. Pagaidi. Bet sāksim no otra gala un tad aiziesim līdz tam startpunktam. Iedomāsimies situāciju, nu? Ka es mīlu tevi. Pas arī divas. Jā, jā. Es mīlu Džeku, kas ir aiz kameras. Tā un vēl poligāms. Džeku, kas ir, un vēl Džeku, tā, kas ir aiz vēl vienas kameras. Un mēs visi viens otru mīlam tagad. Nu, mīlam. Nu? Tad ar ko šāda mīlestība ir sliktāka, nekā, ja tikai mēs divatā viens otru mīlam? Nu... Nu, ja jau tāda argumentācija. Un tad mēs aizējam atpakaļ. Ģimene ir institūts, kas nav juridisks institūts, kas ir filozofisks vairāk institūts. Filozofisks? Jā, es domāju, ka jā. Jo, ģimene ir filozofisks jā, institūts? Ģimene, tā ir, tas ir revolucionārs paziņojums. Ģimene nav. Ģimene ir, redzi, jā. Ir divi džeki, kas saka, ka mēs tur viens otru ļoti mīlam, bet mēs arī, mēs esam atšķirīgi, bet mēs gribam būt tādi paši. Mēs gribam apprecēties, mēs gribam adaptēt bērnus. Jūs nevarat adaptēt bērnus šodien? No bērnu, geji nevar adaptēt bērnus? Var. Šausmi. Nu, labi, bet mēs nevaram uzveidot oficiālu ģimeni. Pagaidi. Un te ir tas jautājums. Juridiski, šis nav stāsts par juridiski. Ja? Jo ģimene, ja jūs sakat, ka jūs esat atšķirīgi, nu tad esat atšķirīgi līdz galam. Atstājiet mums, heteroseksuāļiem, mums ir institūts, ģimene. Tu tagad, ja? Tu tagad dzīvojot kopā, jūs varat dzīvot kopā. Demokrātija tas neietver sevi visu individu interesu. Pagaid, visu individu interesu ir, mēs atgriežamies, tad runājam godīgi. Tad es vienlaikus taču drīkstu mīlēt tevi un vēl trešo džeku, vai ne? Tā tava brīvā izvēle. Pagaid, bet mēs gribam ar jums visiem kopā ģimeni taisīt. Nu labi, un, tagad redzi, tas ir tāds normāls retorisks paņēmiens, novest kaut kādas lietas līdz absurdam, lai neatbildētu uz būtību. Tas nav absurds. Ir starp citu diezgan daudz. Kas noteica, ka ģimene tikai vīrietis sieviete Bībelē? Latvijā ir diezgan daudz tādu savienību, kur kopā dzīvo vairāk kā divi cilvēki. Un tad, ko, tad... Nu, labi, varbūt evolūcijas procesā mēs arī pie tā nonāksim, bet šobrīd tā ir diezgan lielai sabiedrības daļai liela problēma. Nē, tā ir propagandas izvērsta problēma, kas īstenībā nav problēma vispār. Kāpēc? Tā nebūtu tā skar, problēma, kāpēc neļaut viņiem precēties un adaptēt bērnus? Vispār, tā vispār skar super mazu sabiedrības daļu, un šī super mazā sabiedrības, valdību tas skar. Super mazā sabiedrības daļa
netiek diskriminēta, viņa var dabūt darbu, viņa var dzīvot kopā, viņa var mīlēt, viņa var nodarboties ar seksu, var iet pa ielu rokās sadūšies, bučoties var, viņa var iet uz slimnīcu, viņa var saņemt mantojumu, viņa var adoptēt bērnu. Tu esi tas, kas tā kā izdomāt, ko viņi var, kāpēc viņi nevar to pašu ko citu, kāpēc bet viņi nevar apprecēties. Kāpēc viņi nevar apprecēties? Ko nozīmē nevar apprecēties? Nu, kāpēc tāpēc, viņi šeit nevar šajā valstī? Tāpēc, ka institūts ģimene raksturo tikai attiecības starp vīrieti un sievieti vienu. Kas to teica? Nu tā šajā sistēmā ir izdomāts. Kāpēc? Nu, Rietuma Eiropā ja jau būs, nav šāda sistēma. Nu, Rietuma Eiropā nav, bet es jau nenozinu. Bet mēs taču mums vai... taču ir saistoši Rietuma Eiropas vērtības. Bet varbūt, ka nav jādara viss, kas ir Rietuma Eiropā. Un nav argumentu. Saproti, nav argumentu. Ja. Kāds tu ir arguments? Pats teici pats svarīgākais mīlestība. Kāpēc diviem cilvēkiem, mīlestība. Kuri viens otru mīl, neļaut aprecēties, audzināt bērnus kā normālā ģimenē. Kāpēc? Kāpēc šo sabiedrības daļu mēs atstumjam? Es atkārtoju. Tāpēc, ka tā trauslā robeža, tāpēc, ka šai mazajai, izteikti mazajai, marginālajai grupai, nav neviens arguments, kāpēc tādā gadījumā neatļaut poligāmiju. Kā ģimeni? Poligāmiju kā ģimeni? Kā ģimeni, jā. Kāpēc vienlaiks precēties ar diviem džekiem? Kāpēc? Atkal tu gribi novest līdz absurdam visu. Es negribu, kāpēc tas ir absurds? Tas ir tikpat reāli. Ja mēs runājam par obligāto dienu, es teikšu, kāpēc ir gadu? Vai 10 gadus? Nu, labi, kāpēc tieši gadu, kurš izdomāja, ka gadu? 10 gadus, tad tās būs ne tikai sniegvērsliņas, tās būs riktīgas pikas sniega. Bet es gribu saprast tavu argumentāciju, kāpēc divu, trīs džeku kopdzīve ir absurds vai viena džeka un divu sieviešu kopdzīve? Viens čalis, divas sievas. Kāpēc tas ir absurds? Bet divu džeku kopdzīvu nav absurds. Nu, tāpēc, ka ģimeni veido divi cilvēki, teiksim, un viņu bērni. Aizbrauc līdz Dubai, apskaties, cik cilvēki veido ģimeni. Ok, jā, aizbrauc pie... Un tas nemaz nav tik tālu. Vēl uz citurienu, jā, varbūt trīs sievas, jā. Kāpēc mēs nevar būt toleranti pret, ka tev sliktāk paliks no tā, ja divi geji aprecēsies šeit, vai divas lesbietes aprecēsies, paņems no bērnam bērnus audzēs. Tev sliktāk no tā? Viņi tiešām paņems no bērnām. Bet tie var... ir arī latvieši tas... iedzīvotāji. Kāpēc par viņiem neparūpēties? Pagaid, tie nav argumenti. Tu tagad runā, tu mēģini kaut kā apelēt pie kaut kādām jūtām, kāpēc pirmkārt statistiski nav to gadījumu, kad ņemt no bērnu namiem tos bērnus, lielākā daļa starp citu no bērniem, zini, kas ņem bērnus? Uz ārzemēm ved, nevis Latvijas pilsoņi. Ja? Statistiski, tas ir numur viens. Varbūt tad numur viņi ņems. Numur divi, vai geju savienībā bērni šobrīd nevar atrasties, var atrasties. Tieši tāpat var atrasties. Kur mums bet ir? Tas, pa ko es runāju, kur ir tā mūsu atšķirība, un man ir vairāk argumenti nekā tev. Mans arguments ir tāds, ka ģimenes institūts patīk tas vai nepatīk. Ir formulējums, kam nav juridiskas nozīmes, bet kam ir emocionāla nozīme tikai attiecībās vīrietis sievieti. Un mēs sakam, atstājiet... Kas to ir pateicis? Ļauj man pabeigt domu. Un atstājiet to mums, bet attiecības, kas ir vīrietis vīrieti, sauciet jebkurā vārdā. Kāpēc jums vajag tieši šo vārdu? Jūs taču sakat, ka jūs esat atšķirīgi. Mēs respektējam to, ka jūs esat atšķirīgi. Manā partijā viens no aktīvākajiem ziedotājiem ir gejs. Džeks, kurš ir partijas, man liekas, biedrs arī, kurš pienāca, tad, kad bija protesta akcijas ar geju karogu. Viņi tur gribēja izsvilpt, un es cilvēkiem teicu, ka nevajag, viņš ir tieši tāds pats kā mēs. Ja? Problēma ir tāda, ka tas, pa ko es runāju, ka šo institūtu geģus lesbietes izmanto savās politiskās manipulācijās mūsu politiskie pretinieki. Vai dzīves apstākļi gejiem un lesbietēm Latvijā uzlabojas šobrīd, vai viņiem paliek arī tikpat slikti nosacītie dzīves apstākļi pasliktinās. Un es te varu pateikt, tas, ar ko es nodarbojos ar politiku, kas pārstāv ideju, ka labklājīgā valstī sadzīvos gan latvieši, gan krievi,
gan geji un lesbietes, bet ģimenes institūtu atstājiet vīrietim un sievietei. Savukārt, un ja mēs runājam par diskrimināciju, tad četru bērnu mamma ir daudz diskriminētāka sabiedrības daļa nekā divi geji, nekā Rinkēviča ar savu partneri, kuru mēs pat nezinām. Viņam amata, starp citu, ja mēs runājam par amatpersonas deklarācijām, un tur viņi bezjēdzīgi. Bet tad tur ir savs dzīvesbiedrs, kurš nav oficiāli, viņš jau nevar nodeklarēt, jo ja tu viņam ļauj tā precēties, viņš deklarēt. Pagaidi. Un te sākas tā divkosība. Tad, kad ir izdevīgi, tad mēs parādām amatpersonas deklarācijā. Tā kā nav izdevīgi, kurš tad ir tas dzīvesbiedrs? Vai tad ir mīļākos un tā jāuzrāda? Nu, vai tad nebūtu jāuzrāda? Civila laulības un tā. Nu, it kā neprasta to deklarācijā prasa oficiāli. Nav, jā. Bet klausies, kāpēc tu... Bet, saki, ģimenes institūti neaiztīt, tas nav priekš jums, jums bez ģimenes dzīvē. Bet tas pēdējais teikums, tu saki absurds. Ka tur, kur ir viens vīrietis un divas sievietes, tad tas būs absurds, un tur, kur būs trīs vīrieši, tas būs absurds. Bet tur, kur divi vīrieši, nu, tur tas tā būs ģimene. Varbūt mēs ar laiku arī pie tā nonāksim. Bet mēs taču redzam, saprot, tu izmanto politiskie pretinieki. Ja? Nu, iedodam, tā ir arī mūsu sabiedrības daļa, lai viņi dzīvo. Tas nav aktuāls jautājums. Bet, saprot, tad līdz ar to nebūs aktuāls. Un tad tāpat ir skaidrs, ka mēs problēmas. Pie tā nonāksim. Un tad ir viss problēmas. Nē, tikai šo mēs noliekam tas malā. Tas ir vispār neaktuāls. Saproti, politikā, un tagad es pateikšu cīnisku politisku lietu. Manā politiskajā darbībā prioritāte ir četru bērnu mamma. Manā prioritātē... Kāpēc ne trīs bērnu mamma? Arī trīs bērnu, bet manā politiskajā darbībā nav prioritāte ar cik džekiem, kāds džeks pārguļ un kā viņš sauc. Tā nav mana prioritāte vienkārši. Labi. Un līdz ar to es viņu nerisinu kā prioritāti. Un ja man mēģina kāds viņu uzspies kā prioritāti, es saku, nē, man viņu neinteresē kā prioritāte. Tā neuzspies viņu kā prioritāti. Tu visu laiku runā par bomžiem, mēs nedomājam, ka tā ir tava prioritāte. Lai tu saprastu, kāpēc. Man nav nekas pret gejiem, bet man tā vienkārši nav prioritāte. Es neredzu to, ka no tā Latvija tagad kļūst labāka, uzlabosies tamlīdzīgi. Es neredzu, ka tas ir instruments, ar kuru mēs kļūsim labklājīgāka valsts. Un tāpēc man viņš ir vienaldzīgs. Man drīkst būt kāds jautājums vienaldzīgs, jā, vai ne? Tevi tautieši, kuri tevi vienaldzīgi? Man ir vienaldzīgs jautājums, vai šo institūtu atzīst vai neatzīst par ģimeni. Bet tas, kas man nav vienaldzīgs. Un tikai nevajag viņiem liekuļot, ka viņiem tagad nabadziņiem ir grūta dzīve, viņiem ir daudz vieglāka dzīve nekā četru bērnu mammai. Objektīvi nu, tas tā ir. Atkal tu salīdzini, nu, blīn. Grindaksam ir lielākas problēmas nekā Olaņa farmam. Un ir tiem problēmas un tiem problēmas. Nu, visiem ir problēmas. Nu, nevar salīdzināt bet, tā. Vienkārši manā politiskajā darbībā ir citas prioritātes. Man tādas drīkst būt. Tāpēc kaut kāda daļa tautas tev tā kā neinteresē. Ko nozīmē neinteresē? Es redzu, kā risināt problēmu. Man interesē, lai arī geju attiecībās būtu labklājība. Man interesē tikai un vienīgi, cik daudz naudas būs katram cilvēkam Latvijā. Tas ir tas, kas man interesē. Nauda mums ir prioritāte. Un pasakiet, ka nav. Visiem jums ir nav. Mēs tikko mums bija saruna par to, ka vai vajag tur subsidēt kultūru no valsts budžeta vai nevajag. Ja nebūtu svarīga nauda, mums nebūtu tāds temats. Vai ne? A kāpēc tu tikai 39 gados apprecējies, ka tu pirms tam nebija nevienas izredzētās? Nu, agrāk tas bija. 30. Nu, pagaidies, es biju precējies 6 gadus, un tagad man ir 43, tad 39 nesanāk. Nu, labi 38. Nē, sanāk kaut kā 35. Tu labi, tad jau iznāk, ka tu būtu 9 gadu laulībā. Bet es jau esmu 2 gadus šķīries jau tagad. Ja? Nē, gadu. Nu, labi, gadu bet līdz tam tev nevarēji satikt nevienu, kurš tā kā atbilst taviem priekšstiem par sievieti ģimenē. Vai tev bija kāda sāpīga pieredze? Kuram nav bijusi sāpīga pieredze? Visiem ir bijusi sāpīga pieredze. Bet, kaut kā tā, tas tā sanāca, nu. Tā sanāca vienkārši. Tā. Vēl par to beznosacījumu mīlestību pret bērniem. A, ja tavs dēls, piemēram, Breivīgs? Pieņemts, hipotētiski. Oh, muļķīgs temats. Jā, bet nu, ko tev ir? Es nevaru pieņemt, es varu diskutēt par reālām lietām. Vienkārši pieņemt, nu, tas garlaicīgi. Nu, vienkārši, nu,
nedod Dievs nonākt līdz tādā situācijā. Tā es tev nevaru atbildēt, uz jautājumu, kurš neeksist, kurš reālajā dzīvē nav. Man ir brīnišķīgs dēls, fantastisks, sirsnīgs cilvēks, vizuāli ļoti simpātisks, jauns zēns un ļoti apķērīgs, un es viņu tādu redzu. Un es nevaru apspriest to, kā nav. Ja viņš nākotnē, teiksim, pēkšņi tā notiek, viņš interesēs par vīriešiem, ko tad? Tas ir tieši tāds pats jautājums. Man nav pamata, man, pazīstot manus bērnus, man nav pamata uzskatīt, ka tā ir. Ir normālas ģimenes uzaug. Es tev varu atbildēt tā, kā es redzu. Un es nevaru pieņemt to, kā nav. Es redzu to, ka mans dēls ir heteroseksuāli orientēts. Un tu tagad jau to nevar pateikt? Es redzu pēc uzvedības modeļa un pēc tā, kā uzvedās mani bērni. Un es nevaru pieņemt hipotētiskas lietas, kuras nav. Olibet TV – jauns portāls īstiem sporta faniem. Ienāc olibet.tv un atrodi sev piemērotākos spēļu apskatus, intervijas vai podkastus. Varētu atbildēt šiem jautājumiem no mūsu sporta izklēdes un satura platformas numur 1 Olibet TV. Nolasi lūdzu jautājumu un atbildi. Vai ir kāda uzvara, uz kuru vēl ej? Ļoti vienkārši jautājums. Come on, vai ne? Pat retoriski sanācis tavā gadījumā. Jā, ļoti vienkārši jautājums. Klausies, tu arī diezgan paziņoji klāri, ka par deputātu opozīcijā tu principā neiesi. Tātad jums nav vairākums gadījumā, pieņemsim, ka ir, tad tu ir prom no politikas? Tā kā? Deputāta darbs ir ļoti garlaicīgs darbs. Super garlaicīgs. Nu, 43 gadīgam vīrietim tas ir pa garlaicīgi. Tas tev vairs nav saistošs? Man viņš jau nav bijis saistošs vispār nekad. Es nekad neesmu gribējis. 4 gadus cieti tā kā? Cietu. Vīri no garlaicības? Deputāta darbs ir ļoti mega garlaicīgs darbs. Super garlaicīgs darbs. Īpaši ir opozīcijā. Un vīrietim spēku gados nav jāsēž deputāta krēslā, lai būtu opozīcijā. Kārtas saliekās tā, ka nav tas, kam ir jābūt, tad tur, protams, jāskatās kaut kādu matemātiku pie... Nu, kāda tur tā matemātika, bet principā var rēķināties to, ka es kā deputāts aktīvi nedarbošos opozīcijā nākamos 4 gadus. Tas nav mans dzīves izaicinājums, tā nav uzvara, uz kuru es eju. Labi, bet ja? Kā deputāts koalīcijā? Ne, arī es deputāts negribu būt vispār. Bet ja tu sevi redzētu, nu teiksim, ja nesanāk premjers, ja es esmu kāds no ministriem, kuru tu redzētu savu vispiemērotāko amatu? Nezīlējam šodien. Nē, mēs nezīlējam, es vienkārši, kas tev šķistu interesants? Man, es tev varu teikt, ka politikā deputāta darbs man nešķiet interesants. Nu, tieši Saeimas deputāta darbs ir darbs, kuru es negribu darīt un visticamāk arī nedarīšu. Ja būšu varas pozīcijās, es droši vien nebūšu deputāts, ka es būšu tad kādā citā pozīcijā, ja es būšu opozīcijā, tad visticamāk es iešu citu dzīves ceļu. Es negribu pazaudēt vēl 4 savus, nu, varētu teikt, pašus spēcīgākos vīriešu gadus sēžot opozīcijā. Labi, bet teiksim, tev joprojām ir tā, ka nu, ar esošo varu, ja varas partijām, tu tā kā... Negribi sadarboties. Ar vienotību? Nu, vienotība, manuprāt, ir noziedzīgs režīms, un Kariņam jāsēž cietumā. Un ja man būs vārā, es izdarīšu visu, lai Kariņš sēdētu cietumā. Ok, ja tas ir tāds pašmērķis, labi. Bet vai tu nebija tas, kurš savulaik vienotībai ziedoja 12 tūkstoši? Jā, tas ir manas dzīves viss muļķīgākais 12 tūkstoši izlietojums Chanel somiņu. Pavisam noteikti, kādai tā laika dāmai būtu bijis daudz vērtīgāks ieguldījums. Tobrīd tev likās, ka tur ir... Tobrīd tas man ir politiskais spēks, kurš... Tobrīd man palūdza, nu, tā ir dzīves realitāte, man palūdza, lai es ieskaitu, un es ieskaitīju ar tādu aprēķinu, ka nu, tur varbūt kaut kāds, kaut kāda atdeve būs no tā, kaut kādu lēmumu pieņemšanu un tam līdzīgi. Un tā. A 17 tūkstoši noziedot Eināram Repšam?
kam tik es neesmu ziedojis. Arī bija kļūda? Jā, es arī sabiedrībai citai politikai. Tā arī bija kļūda? Es domāju, ka tā bija mazāka kļūda. Tā bija nekā vairāk dzīves nekā vienotībai. Jā, es domāju, ka tā bija tāda dzīves pieredzes uzkrāšana. Un nevis tāpēc, ka man tur repša baigi patika, bet nu kā tu esi politikā, tev ir kaut kādā veidā ir... Nu, reāli skatoties uz reālu politiku, nu politika bez naudas nedarbojās, ja? Un, nu kam tikai es dzīvē neesmu ziedojis, un es arī labdarībai esmu pietiekami daudz ziedojis, es tikai ar to neapšējos tā, nu, īpaši daudz, nu. Bet reāli politikā, nu, nauda apgrozās. Nu. Tagad jūs tās visas bildes uz autobusiem, tā tas ir Nu tas ir, jā, kaut kāds 100 un cik tūkstoši, jā. Saziedotā nauda. Jā, saziedoja cilvēki. Es aizmirsu sākumā pateicu, ka tu mums par šo sarunu neko nemaksāji. Es nemaksāju, nē, es vispār nevienam neko nemaksāju. Jā, lūk. Un arī es ceru... Arī pa dzērienu, nē, arī pa dzērienu, nē, jā. Tas vienkārši tā, jo zinu, ka mums daudz domā, ka priekšvēlēšana laiks džilītis baigo piķi pēlnu. Nē, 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 tā nav neviens taisnība. Politiķis, kas pie mums atnācis, nav maksājis. Nav, tā kā. Vispār neviens sarunu biedrs, jā. Man... Bet nebūtu arī žēl samaksāt, tāpēc, ka ir interesanti sarunāties. Tā saruna nav tāda, viņa nav saldā un līdz ar to ir interesanti. Tas priecē. Bet klausies, bet nu, tādas ekspektācijas, tik un tā vīzijas par nākotni, es saprotu, ka tas ir viss hipotētiski un varbūt mazliet garlaicīgi, bet teiksim, nu, ja tu aizvien no politikas, ko tu nodarbojies? Tā kā advokātos tu vairs apakaļ neielec, Es redzu, kā tu redzi to iespēju nodrošināt ģimeni, teiksim, kā tu sevi es redzu, vēl redzi realizācijas? Pāris opcijas es redzu, bet ne Latvijā, droši vien es Latvijā, tad man Latvijā tāpat neļaus izaugt. Un Latvijā arī tīri tehniski pie esošās ekonomiskās situācijas izaugt, ja tu neesi, kā saka, varas sponsorēts, atbalstīts iepirkumu dalībnieks, nu kas te pa biznesu, jā. Nu, Dabaši, tur viss ir korupcija. Protams. Neizbēgami. Neizbēgami, jā. Nu, labi iet tiem, kas ir piezīdušies pie varas. Nu. Bet, ja tu būsi varā, tu tā kā šo izskaudīsi, vai tas tā kā turpināsies kā sistēma? Neizbēgama. Kaut kādu daļu var izskaust, kaut kādu daļu nav iespējams izskaust. Pa īsu laiks ir. Nu nav, atnākt un pateikt, ka viss tagad visi vairs nekad mūžā nebūs nekāda korupcija, tas vienkārši melē atkal būtu. Tas tā kā nereāli. Tas ir nereāli, nē. Ne pat Singapūras variantā. Uzreiz pie sienas. Es tikai atgādināšu, ka Singapūrā 30 gadus bija autoritārs režīms, nevis parlamentāra demokrātija. Ja? To nevajag aizmirst. Lai ieviestu tādus instrumentus vai autoritārismu. Bet tepat laikā Vācija arī demokrātiskā ceļā Hitleri ievēlē. Cita redzi, izglītība mums ir, un mums ir visi šos daudzos gadus gribējies kaut kā pašiem apzakt savu valsti. Es domāju citādāk. Es neesmu alkatīgs. Man patīk nauda, tāpat kā droši vien lielākai daļai cilvēku patīk. Nu, man arī patīk Franču Rivierā pasēdēt un patīk. Kuram nepatīk, jā. Bet es neesmu alkatīgs. Es pat dzīvi neesmu. Ja es būtu alkatīgs, es nebūtu opozīcijā 4 gadus. Es neesmu dumš. Ja, bet tu netiki pozīcijā. Un es ļoti labi apzinājos, ka es varēju būt pozīcijā un piedalīties tajā procesā. Es negribēju piedalīties tādā procesā, jo es neesmu tāda tipa cilvēks. Tātad, ja tu kļūtu par premjeru, tev pietiktu ar tiem, cik tu tur sauci kariņas? 3000? Jā. Nē, nepietiktu. Skaidrs, ka nepietiktu. Bet, tu kaut kur teici, ja tu tiktu varā, tad finanšu ministram uzreiz 20 štuks mēnesi. Uzreiz ne, no sākuma ieviest 5000, ieviest bērnu mammām 5000 pa katru bērnu piedzimšanu, to ļoti ātri var ieviest, un pēc tam piedāvāt, jā, premjeram būt, nu, piemēram, es būtu premjers, jā, vienas dienas laikā var ieviest šos 5000, tas uzreiz visā sabiedrībā aiziet, ka tas tiešām reāli darbojas, un pēc tam saka, nu jā, nu, bet premjeram arī, nu, beidzam izlikties, premjeram normālai algai jābūt, nu, tur 20 000 eiro. Viens cilvēks Latvijā taču drīkst saņemt 20 000 bar, un ieviest, un viss aiziet, un viss būtu, un tas būtu daudz godīgāk. Tas tieši tāpat kā ar partiju finansēšanu.
Mēs te spēlējam izlikšanās spēli, visas partijas, tur valsts finansējums, un tur nedrīkst ziedot. A, kāpēc nedrīkstētu, piemēram, Šlesers vai Lembergs vai tur vienalga kas oficiāli pats noziedot, nu nezinu, tur 100 štukas pats sev, savai partijai. Visa sabiedrība zinātu, ka šo organizāciju sponsorē tur tāds miljonārs vai tāds miljonārs. Un tas būtu daudz godīgāk. Nekā, ka tagad viņi nekā, dod ka citiem tagad ir kaut kur citiem kaut izdala, un tu iesaisti tajā noziegumā ļoti daudz cilvēkus, ja? Un visi atkal izliekās par kaut kādu godīgo spēli. Bet par šo noziedzīgo, manā skatījumā, lēmumu partijas finansēt no valsts, tu nobalsoji par vai pret? Pret es nobalsoju. Pret. Pret, labi. Šeit tad tev neko nevar piesieties. Es nobalsoju pret, tajā, jo tas bija... Cik jūs bijāt tādi, kas nobalsoja pret? Es neatceros, bet tas bija laikā, kad mediķiem nepiešķīra atalgojumu, to solīto. Tas sakrita. Tur, kur neievēroja to pašu pieņemto likumu. Ja es nokļūstu varā, man, protams, ir, atkal godīgi runājot, man, protams, ir izdevīgi, ka ir valsts finansējums tāds, ja tas atrisina daudz visādas... Nu, jūs par tie arī jau ir... Praktiski jā. Nodrošināts arī nākamgad finansēt. Un, bet tajā brīdī tas bija amorāli neizpildīt pret mediķiem. Un, bet citā brīdī tas būtu OK? Zini, kā ir, būtu diezgan interesants SKDS, ja cilvēkiem ļautu katru gadu vai katrus trīs mēnešus, tur jāsaprot kā no administrēšanas viedokļa, ļaut to savu daļu, kas ir maksājums. Nu, partijām, novirzīt sev simpatizējošam politiskam spēkam. Un tā mēs dabūtu reālo SKDS, reālo partiju reitingu. Pēc tā, cik piķi ieliek? Nevis cik ieliek piķi, bet, piemēram, mums katram ir pēc likuma, tagad mēs katrs no savas, kā saka, atalgojuma maksājam tur 0,5% samaksājam politiskām partijām. Ja? Bet tad mēs varētu ievilkt savā deklarācijā. Katrs tā kā katrs to savu, ievilkt, kas viņam jādod, dod tam spēkam, kuram es gribu. Ievilkt ķeksīt, ja? Kuram es tieši gribu. Ai, es nevienam negribu. Nu, tad izdala uz visiem. Ja? Tad izdala uz visiem. Tā. Bet tas parādītu īsto sabiedrības noskaņojumu. Un tas motivētu politiskos spēkus daudz vairāk strādāt cilvēku labā. Tieši tas. Tad, kad tu varētu katru mēnesi vai katru ceturksni ievilkt ķeksīti, tagad mans nodokļu maksājums aizies tur partijai A vai partijai B. Bet tagad līdz vēlēšanām tev ir kaut mazākā iespējamība nonākt televīzijā debatēs ar Kariņu, piemēram? Nē, no. Viņi no tevis pasargās. Viņi ir izdarījuši visu, lai es nebūtu televīzijā. Tāpat kā viņi izdomāja, ka nevajag tur Pīlēnu un Lembergu, tāpēc, ka viņi nav sarakstos. Šī ir pēdējā, pirmspēdējā. Man būs vēl viena intervija pēc tevis un viss vairāk nekas. Man bārēs soc tīkli tikai. Es pat nebūšu tajās saucamajās premjera debatēs. Jo? Jo viņi tajā... skatās pēc saviem... Bet tur ir, viņi skatās, jau ka saka, ir, ka ir divi virs, tos ir, es sveicinu. Nē, nē, ka tur ir premjera debats, kur ir tikai pieci un virs. Jā. Man nav pieci. Un tad viņi principā paliek tur un viņi paši savā starpā. Savā jā, un viņi tur komfortabli savā starpā, tur parunājās un viss. Tas nav godīgi. Un dzīvē daudz, kas nav godīgi. Bet vajag mūsdienās uztvert citādāk. Mūsdienās tai lomai televīzijas nav vairs izšķiroša nozīme. Ja, kurš gan skatās televīziju? Tagad viss ir internetā. Un es ļoti daudz arī no tā mazā apjoma, kur man piedāvā, nu, kad aiziet uz televīziju. Ja, man te piedāvāja vienreiz. Nu, atnāca uz televīziju, aptam tā, atnāca pie partijām, kas ir lūzera partijas. Vai jūs pārvarēsiet tur 5%? Nē, nu es neiešu, jo es jau sen esmu tagad pārvarējis savu. Jā, es jau sev esmu ieskaitījis, man tur nav ko diskutēt, ja? Un es atsaku, man nav nepieciešami, es pats esmu mēdījis. Man nav nepieciešams, ka mani reklamē tur Delfos vai vēl kaut kur, ja? Delfiem tu tur skarbi izpildījies. Arī es varēju to nedarīt, bet es izvēlējos to darīt.
Tad tur teica, ka tu, kuram pieskarsies, tam uzreiz viss labāk dzīvē. Pieskaries man varbūt lūdzu. Tad mēs varam tur saskārsties. Man uzreiz viss aizgāja. Es pat vīrietim pieskāros. Nu, vai ne? Klausies, es piekrītu, piemēram, visu laiku tagad tās runas, Krievijas tauta sazombēta ar televizoru, bet man jau liekas, tieši to pašu mēs varam runāt par mūsu televizoru, vai ne? Tas, ka cilvēki nozombēti, jā, protams. Tieši tāpat ar visu to... Bet tas ir ļoti... Ļoti skarba atziņa ir tāda, ka ir liela sabiedrības daļa, kas ir maz izglītota. Bet kā eksperts saka, tieši to daļu tu uzrunā? Nē, to daļu uzrunā Nacionāla apvienība kā reize. Jo tai daļai pietiek ar karodziņiem un prievītēm. Un krievi nāk. Un visi, un krievi nāk, un viņiem jau 35 gadus, un cik nāk krievi, jā, un kā nevar atnākt, tā nevar atnākt, jā, un... Nu jau ir tuvu. Jā, jā, un, bet tā patās, kā nevar, tā nevar atnākt, un viņi valda visu šo laiku, bet visu laiku ir vainīgi krievi pie tā, kad ir nolaista ekonomika un tam līdzīgi. Man, starp citu, ir pamata elektorāts ir ģimenes ar bērniem. Jā. Okay, vīrietis, viņiem it kā arī, arī ap 40. Nacionāļiem arī it kā. Jā, nacionāļiem ir tie... Ja jau par ģimeni un demogrāfiju. Ir nu, tāds Dombrovas tipa, tāds saliektu muguriņu un šķībi uzsieta prievīti. Tāds džeks ir tāds tipisks Nacionālās apvienības elektorāts. Kādu šarpību ar muguriņu saliektu? Kuram lielākā, kuram notikums, ja sievietei uzdāvina Rolex, tad tas ir pasaules lielākais noziegums. Ja? Mūsu auditorijā tas tā ir norma, ja sievietei uzdāvina Rolex, jā, jurista auditorija. Tā kā mēs citādāk izturamies pret sievietēm. Klausies to, ko es prasu visiem politiķiem, tā kā es esmu tas cilvēks, kas, kurš nekad, tiešām nekad dzīvē nav nekad vēlēšanās piedalījies. Kā tu man varētu pārliecināt, ka man būtu jāiet un jāvēl? Matemātiski tava nepiedalīšanās arī ir piedalīšanās. Jo vēlēšanās nepiedaloties, tu arī balso. Ar savu nulli balsi tu ietekmē vēlēšanu rezultātu. Vienmēr visi tie, kuri neaiziet uz vēlēšanām, katrās vēlēšanās, nobalso par esošo režīmu. Tā ir elementāra matemātika. Proti, es to vienmēr saku ar ļoti triviālu piemēru. Ja uz vēlēšanām iet Kariņš un Džilindžers, Kariņš aiziet uz vēlēšanām. Tā ir viena balss, Džilindžers neaiziet, tā ir nulla balss. 1-0 Kariņa labā. Un Kariņš vienmēr vinnē pie tādas situācijas. Ja tev riebis Kariņš un tu gribi iespītēt un neaiziet uz vēlēšanām, tad tu iespītē tikai sev. Tas ir tā, nopirkšu tramvaja biļeti, bet iespītēšu konduktoram un iešu ar kājām. Savukārt, ja tev apmierina valdošais režīms, tad tu pavisam noteikti var neiet uz vēlēšanām. Bet ja man neapmiena esošā sistēma un piedaloties tu balso tajā, par šo sistēmu, tu balso nu, par tu šo to sistēmu. Tā saki, es ne, es palieku, es viņai ir matemātiski, nejūtos vainīgs, viņai ir matemātiski. Es par kādu nobalsoju. Nu labi, tu esi režisors, tev ar matemātiku varbūt ir problēmas. Bet tieši režija ir matemātika. Ja, un šeit ir elementāra pirmās klases matemātika, ja? Neaizejot tava neaiziešana uz vēlēšanām ir matemātisks 1+0, tā ir viena balss par labu viņiem. Tā ir tā matemātiskā atšķirība, ko daudzi cilvēki nesaprot. Ja? Jo izmaiņas ir iespējamas tikai tad, ja tādi, kas grib izmainīt sistēmu, 10 citi aiziet, un tad ir 1:10. Tas ir vienīgais veids. Visu laiku redzam, ka sistēma nemainās, un teiksim, vienīgais veids, kā ir, tas ir neiet uz vēlēšanām, nedot tautas mandātu. Aiziet uz vēlēšanām 15% ierēģi, teiksim, tajā brīdī, viņi vairs nevar teikt, ka viņi darbojas tautas vārdā. Nu kā nevar un teikt? Un tad ir vienīgais veids, nu, jo mazāk cilvēku nobalsos, jo vairākas ir iespējas izmainīt šo sistēmu. Cik nobalsoja pa staķi, pa Rīgas mēru? Nu tad jau viņš arī nevar būt Rīgas mērs. Kaut vai viens cilvēks aiziet uz vēlēšanām, ar to pietiek. Varbūt tieši jāmaina šis, kā pie kaut kāda procenta vēlēšanas nav leģitīvas. Bet redzi, bet tas jau atkal ir, tas to izmainīt var, ja tu esi varas pozīcija. Ja tev nav varas, tu nevar izmainīt. Un tāpēc politika ir par varu. Bet mēs jau redzam visi šie... Tā ir tāda vēlamības domāšana, kā būtu, ja būtu. Tāpat ir tavējā KPV vai JKP.
kas visu laiku uzstājās, kā viņi kaut ko mainīs, pēc tam viņi ļoti mierīgi ieplūst esošajā varā, esošajā sistēmā un nekas nemainās. Bet tas, saprot, tas ir tāds statistiski, vienkārši elementāra statistika. Es te negribu uz emocionālām lietām, bet statistika. Tātad nevar uz iepriekšējām vēlēšanām neaizgāja 44%, man šķiet. Šodien neaizies šoreiz vairāk. Jā, tātad, ja uz iepriekšējām vēlēšanām būtu aizgājuši no tiem 44% kaut 10%, mūsu politiskā situācija būtu radikāli izmainījusies. Kāpēc viņam jāiet, ja viņam vairs tam visam netic? Nu, tad ciest vienmēr vieglāk. Neciešu, vienkārši pasūt dirst. Nu, kā nezinu, ciešu? Pasūt dirst visus tos politiķus un dzīvo un dara savu dzīvi. Nu, dzīvo savu dzīvi. Nu, tā arī var dzīvot. Neierieb, vienkārši visu to šļuru nahra. Bet tad nevajag sagaidīt? Nu, negaida, vienkārši dzīvo savu dzīvi. Un tad nevajag brīnīties. Nu, un tas ir normāli. Un ja aiziet vienalga, ir tas pats rezultāts. Un mūsu saruna pierāda to, ka katrai tautai ir tāda valdība, tāda kādu vara, kāda viņa ir pelnījusi. Nu, lūk, nečit pie kā mēs nonākam secinājums. Ka tu esi pelnījis Kariņu. Ok, man viņš netraucē dzīvo. Es dzīvoju savu dzīvi. Es jūtos iekšē brīvus. Jā. Bet katrā ziņā es neesmu atbildīgs, ka es viņu tur esi vēlējis. Nu, to tu sev kaut kā mēģini tā, zin kā, novelt atbildi. Es saglabāju savu iekšējo brīvību, es neatkarīgs no viņiem kaut kā. Bet to arī drīkst, zin kā, to arī drīkst vēlēt par Kariņu. Tev nav obligāti jāvēlē par mani. Labi, davai pēdējo ķemečku par Dievu, par reliģiju. Tu diezgan daudz atsaucies uz Dievu, tu esi ticīgs cilvēks, cik es saprotu. Jā, es ticu Dievam. Kādā? Tu esi konfesijā vai? Es esmu šobrīd tehniski luterānis, bet es kaut kā tehniski. Es kaut kā es ne, tāpēc ka es nē, es tehniski neeju uz baznīcu. Ja? Tu pat taisno. Es pat taisno, jā. Bet es Dieva klātesamību esmu, nu sauksim vienalga, kā tad radītājs Dievs, esmu vairākās dzīves situācijās piedzīvojis tādas lietas, kas man liek uzskatīt, ka ir kaut kas. Es viņu saucu par Dievu, kāds cits viņu sauc par radītāju, kāds cits viņu sauc par brīnumu, vienalga. Nav nozīmes tam. Ja? Bet man jāizstās šie vairākie stāsti. Īpaši to stāstu, kad tu tā kā saprati, ka ir. Viens stāsts ir Maksims Mārtiņš. Maksims Mārtiņš, kasieris, nogulēja 9 stundas zem drupām, un viņš bija fiziski tādā stāvoklī, ka principā ārsti viņam nedeva nekādas cerības. Un tad, kad arī deva, tad viņam bija jāamputē abas rokas. Un viņa mamma teica, ka tas nedrīkst, nu, ka viņa nepiekrīt, un viņa ļoti intensīvi, viņa ļoti ticīgs cilvēks, viņa ļoti intensīvi lūdzās. Un es gribu teikt, ka notik brīnums. Viņam funkcionē visi locekļi. Viņš var piedalīties sabiedriskā dzīvē šodien. Un tas tā kā tev pārliecina, ka tas ir tā kā Dievpirks? Man pārliecina, ka tas ir tikai viens no Bet es domāju, attiecībā uz tīri tālu kaut kādu iekšējo pasauli. Man personīgi bija viena tādas dzīves situācija, ka es biju slimnīcā pie kāda cilvēka. Tas jau ļoti daudz gadus atpakaļ. Un šis cilvēks bija uz nāves gultas ar vēzi, kurā tur stadijā, un ārsti gaitenī jau teica, ka nu, principā mēs redzam arī pēdējo reizi, izejot ārā. Bija vasaras diena, toreiz jautāju, vai tu kaut ko nevēlies, un man tika tādā vārgā balsī teica, ka gribētu ledu. Kariņa lāču ledu? Es nezinu, Kariņu vai kādu citu, bet nu ledu. Un es aizskrēju līdz veikalam, nopirku ledu, un viens ledus gabaliņš tika pielikts pie lūpām.
Un tā tas stāsts beidzās. Es izgāju ārā, mēs atradījāmies, izgāju ārā bēdīgā noskaņojumā un satiku vēl gaitenī ārstu, kurš teica, ka nu jā, nu, ka principā jārēķinās, ka kur katru brīdi un tamlīdzīgi. Un tad pēc vairākiem gadiem tas cilvēks man teica, Aldi, tas ledus gabaliņš visu izmainīja. Atgriez viņam ticību dzīvē un kaut kā viss... Jā, un vēl nodzīvoja daudz gadus. Tu savas 43 gados par nāvi bieži domā? Jā. Jo? Es sāku tikai pēc 50 aizdomāties. Tāpēc, ka tā ir dzīves daļa, acīm redzot. Man ir bijis tādas situācijas, ka man nav risinājuma. Nu, nav kaut kāda iesprings, nav risinājuma. Un tad es tā sāku lūgties. Tiešām lūgties. Tā kā teorētiski skaidīt vai konkrētas lūgšanas palīdzi man Dievs izdarīt? Atkarībā no situācijas, lai man gan teorēs, gan arī lai man vada un lai man rāda kaut kādas situācijas. Man ir bijis tādas reizes, nu piemēram, ka es braucu uz tikšanos, kurā man ir jāatsaka kaut kas, jo es neesmu varējis atrisināt problēmu. Ja? Un es braucu un es lūdzos, lai man dod kaut kādus vārdus, kas man ir jāsaka un tamlīdzīgi. Un man iezvanās pēc tās lūkšanas, iezvanās telefons un es paceļu telefonu. Un es kāpu no mašīnas un tas cilvēks jau ir pretī man sagaidīt. Un es runāju par telefonu un man tajā sarunā tā situācija atrisinās. Un es viņam saku čau un nolieku klausu un mani viņi ir atrisinājusies tajā brīdī. Tu domāji, pateicoties tā un lūkšanas? Es tā var būt sakritība, bet es... Ticu, ka tas ir no turienes. Bet tagad to arī kā lūdzu Dievu, lai vinētu vēlēšanās? Es nelūdzu Dievu, lai vinētu vēlēšanās. Negribu viņa palīdzību? Es lūdzu Dievu, lai Dievs ved mani tur, kur man ir jāiet. Un es lūdzu Dievu bieži. Un vinēt vēlēšanas ir ļoti niecīga dzīves sastāvdaļa, mazbūtiska sastāvdaļa. Tam saistība ar manu dzīves jēgu ir, tas nav svarīgākais dzīvē. Tas ir kaut kāds tehnisks uzdevums, ja, kas ir... Bet tu jūti sevi tā kā misiju? Tomēr, nu... Misija, es domāju, ka mana misija vairāk ir bijusi būt kaut kādai sabiedrības daļai viedokļa līderim, kuru es esmu sācis izpildīt. Un kuru visticamāk nākotnē es izpildīšu vēl vairāk. Ar to arī varam pabeigt. Es tev novēlu, lai tev izdodās. Paldies, ka atnāci. Paldies, ka uzaicināt. Paldies bāram, restorānam par viesmīlīgajām telpām. Foršāk aizklēdus vieta Rīgā. Paldies, Aldi, tiešām. Man bija interesanti. Man arī bija interesanti.